Esiet sveicināti visi 4. maiņas skatītāji. Mēs esam tikuši jau līdz sezonas noslēgumam. Tiešām garš šis ceļš bijis pirmajai sezonai, un tāpēc jums, skatītājiem, par godu. Pēdējā sezonā mēs esam uzaicinājuši, tādēļ, šobrīd Latvijas lielākos tādus florbola influencerus, ko visi ir pamanījuši šī gada laikā. Dāmas un kungi, sprīdīši par florbolu. Čau! Čau! Un pastāstiet, kā jūs jūtaties šeit mājās Latvijā atgriežoties? Jā, tiešām liels prieks. Mēs ar Gustavu esam kādu laiku Latvijā. Pēters periodiski. Aizbēdētos. Jā, bet tiešām liels prieks būt šeit un mājās man patīk atgriezties. Jā, pavadam vairāk laiku ar tuviniekiem, kā tas ir bijis iespējams pirms tām florbola sezonā. Jā, cenšamies nedaudz atbrīvot smadzenes no tās spriedzes, ja tā var teikt, kas ir sezonas laikā. Jā, Noteikti to būs sprīdīšu saturs radīja, vai ne? Liels prieks. Kā tā sanāca, ka tu tā ieldot kā aizvakar? Kaut kas Somijā tur vēl? Es Somijā tagad vairāk uzturos, jā, man darbs tur ir cits lietas. Tad, jā, tagad es atbraucu uz nedēļu par godu tev un citiem Novērtējiet skatītāji. Ģimene, protams, gribās satikt draugus. Ok, paskatīties. Braukšu atpakaļ, jā, uz Somiju nākamā nedēļa. Tikai jūnijā būs mūsu izlases nomets, un tad jau pa Latviju pa vasaru bišķi patīruši. Jā, un es vairāk šodien parunātu par jums, par jūsu florbola gaitā, par pašu strīdīšu kontentu, tāpēc uzreiz uzdošu šādu klasisko jautājumu jums visiem trīs. Pastāstiet, no kurienes jūs nākat, kā vispār jūs pievērsāties sportam, konkrēti florbolam? Ok, sākam no pašiem pirmsākumiem. Cikai ātri vairāk izviecāji. Jā, florbolam es pievērsos. Diezgan vienkārši pajautāt vecākiem par pieejamiem sportveidiem. Tas jau bija ļoti laicīgi, ja nemaldos 4 gadu vecumā. Un tad jau daži pieejamie sportveidi nav tik daudz. Tas ir florbols, hokejs, futbols un basketbols. Un tad tā kā man patīk nulli sporta veidi, pirmais kā variants bija hokejs, bet tā kā vecāku palīdzību mēs abi vienojāmies. Ne abi, bet ar vecāku vienojāmies, ka florbols varētu būt šobrīd īstais. Pamēģināju un esmu savās sporta gaitās mēģinājis kaut ko papildus un blakus kā tenis vai cīņas, bet beigās florbols ir bijis tas, kas paliek sirdības vairāk. Ok, paliepānieki skaidrs, kā jums? Man diezgan vienkārši tas stāsts. Man liekas, ka daudziem ir bijis tā, ka uz skolu nāca vairāk treneri, un man jau pirmajā klasē, ja nemaldos, tas bija Viesturs Dumpis. Man liekas, ka man Pēterim tas ir pirmais treneris. Viņš nāca pa skolām, un jau no pirmās satikšanās jau bija tāds, ka baigi interesēts florbols, kaut kas jauns, kaut kas nedzirdēts. Diezgan vienkārši tas viss aizgāja. Pat nesen nav sanācis daudz citu sporta veidus izmēģināt. Un kā tev vecākajiem šajā pulciņā? Jā, man jāatminās. Jādomā, ko es zinu. Vairāk gadi, zin kā. Bet, man arī es nodarbojos daudziem sportiem. Ģimene jau sportiska. Tenis caur tēti ir daudz darīts un jau no pašu bērnības. Un basketbols ar mammu. Un tad 10 gadu vecumā es tikai sāku florbolu tā pa lielam. Bet tajā brīdī es kaut 3 sporta veidus vienlaicīgi. Gan tenisu vasarā, bija galda tenis vēl, basketbols vēl paralēli. Tad bija jāizvēlās viens sporta veids. Un tad es komfortablāk jūtos florbolā. Tur bija sanāca pa lielam visu. Jā, arī treneris liela loma, kā Krišāns teica, Viesturs bija cēsīs ļoti labs treneris un ierādīja tādu labu disciplīnu un pareizos lietas, kas jādara sportā un vispār dzīvēt kaut kādā ziņā. Un tad es jūtos tur tikai vairāk kā mājās un tā atmosfēra florbolā arī, es domāju, piekritīs visus florboliski, ka vairāk tāds ģimeniskums, jo tas nav tik profesionāls sports varbūt un man varbūt kaut kādā ziņā tas arī pozitīvi, jo varbūt tajos pirmajos gados nav tik saspringts tie treniņi un viss tas process, jo vecāki nespiež tik ļoti, jo viņi zina, ka šis nav naudas sporta veids, ko mēs tagad varbūt pelnīsim naudu, šis bērns izaugsmē par kaut ko. Tāpēc tā, jūtos ļoti labi, bet jau 10 gadu vecumā jau diezgan strauji izaugsmē, kaut kā tā ieradās florbolā. Jūs nokļuvuši tādas savās florbola skolās, tu Liepājas Krušos, jūs cēlās Lekringā. Pastāst par tiem pirmajiem jauniešu gaitām, kā bija iet uz treniņiem, pirmās spēles jauniešos, pirmie sasniegumi, kas lika vēl šodien spēlēt to florbolu.
Es domāju, tās jauniešu gaitas jau varbūt neatšķirās tik ļoti. Šeit ir noteikti tās katra pilsēta un klubs cenšas izveidot pēc iespējas vairāk jauniešu komandas. Toreiz, cik es atceros, tas bija varbūt sarežģītāk izdarāms, tur bija veseli 4 dažādi gadi, kurus apvienoja vienā kaut kādā U10. Un, principā, pirmais sabraukums, ko man sanāca aizvadīt, bija, kaut kādos 8 vai 7 gados, bet spēlēja pie U10. Respektīvi, jā, tur bija dažādi vecumi, bet jā, es nezinu, vai tas bija tieši tas pirmais, kas lika aizrauties, tas jau vairāk ir tas viss process un tās emocijas, ko tu gūsti progresējot un augot tajā sportā. Un jā, es teiktu, tas nav bijis varbūt no paša sākuma, bet vienkārši tāds process, kas turpinās. Un, jā, katrā kaut kādā, karjeras posmā tu atrod kaut kādas jaunas lietas, ko tu vari uzlabot un kas tev nes tādu lielu prieku un gandarību. Kā jums Lekringā? Jā, noteikti var piekrist Gustavam arī par to, ka tas tāds tagad liekas pirmais sabraukums, kas ir vispār ļoti tālu pagātnē. Un tā ikdienā pat nesanāk aizdomāties par to, kā tas bija tad un kādas emocijas bija. Jo tad mēs bijām varbūt bērni, kas īsti vēl nezinu, ko mēs gribam sasniegt šajā sporta veidā. Mēs vienkārši izbaudījām, ka mēs ar draugiem un čomiem varam uzspēlēt florbolu tepat pie mājas. Jā, es nezinu, vai tas ir tāds viens spilgts moments vai tieši jauniešu kaut kāds gaids, bet kā tāds kopīgs tas ceļojums un tas process. Jā, man liekas, Cēsīs īpaši, Krišāns droši arī padomā, ka mums Lekrings bija liela komanda florbolā, tajā brīdī, kad mēs augām vairāk kārtēji čempioni, joprojām dominēja tajā brīdī. Man tā bija liela iespēja varbūt uz to, ka es tur kaut brīdī, kad maziņš esmu eju uz māmas basketbola treniņiem. Mums ir liela zāle, kur 3 atsevišķi laukumi, bet tu vari palīgi paskatīties, kas tur notiek otrā zālē, un tu dzirdi to florbolu, un daudzas Lekrings leģendas jau atcerās mani, ka es tur lūrēju un skatījos, un protams, aizēju raupīt uz to virslīgas spēli savos 12 gados, un tu redzi, kā tur fani nāk un skatās, un viņi cīnās par tituliem. Un tas varbūt man bija tāds lielākais, kad es sportu daru, lai es veiktu izaugsmu, kā Gustavs saka arī, un tad arī, protams, gribu būt labākais un spēlēt par labākajiem. To maksimumu dabūt no tā sporta, kurā varbūt hokejā un citos sportos ir tik tālu, ka varbūt par to nedomā tik daudz, bet florbolā tas varbūt likās pārāk aizsniedzams kaut kādā ziņā. Un tad arī, protams, pieejamāks sporta veids, bet, protams, tā atmosfēra tajās komandās. Cēsīs tīpaši tā kultūra florbolā ir tik augsta, ka grūti bija varbūt pateikt nē, ja arī kādā brīdī domāju, ka tu negribi. Jā, ļoti dabīgs nāca pa visu sācensību un top līmeni. Tu arī sanāci iet uz Lekrings stampiem tavas Liepājas kuršas spēlēm? Es gribēju teikt, ka ja Pēters skatījās uz vecākiem trikiem, tad es skatījos augšā uz viņu. Man likās, ka tā ir tāda Latvijas meka florbolā, kad viņš bija tāda Lekrings zvaigzne un bija... Kurā vecuma posmā viņš bija? Mums ir 3 gadu starpība un tajā brīdī likās, ka es tur es gribētu būt. Tad bija periods, kad tu gandrīz beidz florbolā. Jā. Pastāst. Kāpēc? Jā, pastāst. Tas varbūt bija, ka es drīz gāju prom. Es Lekringā vēl spēlēju tajā brīdī, man liekas. Es atceros, ka tu biji jauns un talantīgs, un tad tu pazudi kaut kā, un tad es nākamajā gadā redzu tevi treniņos, un es tev ar bombu pa seju iemetu. Tev bija 14 gadi. Jā, bija tāds posms 13-14 gados, kad es arī papildus trenējos biatlonā. Un tad bija tāds posms, kad es īsti nezināju, ko es vēl gribu, vai tas ir biatlons, tad man interesēja hokejs arī. Un bija tāds posms, kad es īsti nezinu, vai florbols tas, kur es gribu iet pa īstam, vai tas ir tas, kur es varu pilnveidot sevi pa īstam kā cilvēku. Un tad kaut kā bija tāds posms, kad bija vairāk izaicinājumi tāds, kad likās, ka citi vienaudži pārspēja mani un es izaugu varbūt vēlāk kā citi tieši fiziski. Tad bija tāds posms, ka varbūt jāmeklē citi veidi, kā attīstīt sevi varbūt citos sporta veidos. Bet tad sanāca tieši virslīgas treneris Andris Malkovs. Jā. Viņš stāstīja, ka
bija problēmas, un tad viņš tā kā viņš redzēja, ka ir liela potenciāla, un viņš gribēja ietekmēt to tavu lēmumu, viņš ir Jā, mēs nosēdāmies ar maniem vecākiem pie galda ar viņu. Es gan tajā laikā biju tāds tīņš, varbūt es tur domāju, ka, protams, man ir taisnība, un jā. Bet kopīgi mēs izlēmām, ka man jāpaliek ir florbolā, un kopīgi ar lielu darbu, tad tas potenciāls var būt piepildīts. Jā, man liels prieks un pateicība arī Andrim Malkam un vispār tā laika Leknings džekiem, kas pat iedeva nedaudz iekšā. Tagad saprotu, cik liela vērtība tam ir, ka jaunie nāk uz virslīgas treniņiem. Un viņi reāli parāda, kā tas ir spēlēt augstā līmenī un nežēlēt tos jaunos. Un tad arī viņi izaug un attīstās. Jā. Un vieglā komfortā neviens neattīstās. Vajag izaicinājumus un grūtības. Jā, mums tas ir Ādam Malkava tā. Mēs smējamies, ka mums ir Ādam Malkava skola, ka tagad arī daži Lekningā spēlētāji, daži pačīs kaut ko, kas mums draugi, nezinu, vienalga kaut kādi jaunai spēlētājiem. Jo Ādams ir ļoti prasīgs kā treneris, bet tas dažreiz aizvien varbūt pa tālu dažām personībām, bet sportā, ja tu tiešām gribos sasniegt, tad tu cīnies, tā kā ar to un tā tu dabū no sevis maksimumu. Dažreiz, protams, ir jānobalansē tās lietas, bet ja tu tam izai cauri un tev pietiek tās spējas un gribaspēks, tad jau beigās arī Somijā uzspēlēt. Tas ir daudz lietām jāsakrīt, bet no mūsu puses, man liekas, liela pateicība Andrim Malkavam par mūsu izaugsmu. Tāpat kā viesu no pirmajiem treneriem un visiem pārējiem cēsīs, kas mums ietekmējuši. To laikam var saukt par kaut kādu pusauģu florbolistu krīzi. Tāpēc, ka man bija pilnīgi tas pats, es nebiju dzirdējis, ka tā ir bijis. Davar Liepājā tā bija, jā? Bija identiski arī kaut kādos 11 gados, tā kā arī 12 varbūt. Es nezinu, kaut kā pārstāju gūt prieku no tā sporta veida. Es nezinu, vai es pats sev kaut kā mentāli bija iestāstījis. Es nezinu, varbūt tas ir vienkārši periods, kad tev varbūt spēlēs tik labi neiet. Un līdz ar to tu varbūt sāc gūt mazāk prieku no tā, un tad es arī sāku meklēt kaut citus sporta veidus. Arī sanāca diezgan daudz runāt ar manā gadījumā. Tas bija Mārtiņš Krūms, tagad tāds, jāsaka, otrais tētis, ka cik daudz laika mēs pavadījām ar mūsu treneriem jauniešu tajā laikā. Tas bija patiesi mums vairāk nekā ar ģimenēm kaut kādā brīdī. Tad daudz runāja ar viņu. Arī tieši tāpat kā Tiltam, liek saprast, ka tas ir vairāk tāds īstermiņa pārdzīvojums, nevis kaut kāda ilgtermiņa problēma. Bet tas ir ļoti forši, manuprāt, tādā mazā sporta veidā kā florbolā. Tie treneri tā teikt tiešām cīnās par saviem audzēkņiem un grib tā kā redz, ka ir potenciāls, ka nevis ok, būs cits tā teikt. Tas ir ļoti svarīgi. Ja mums tāda nebūtu, tad mēs pašlaik šeit nesēdām. Tieši tā ir liela loma, ko treneri dara. Tāpēc cerams, ka visi treneri, kas arī grib būt treneri vēlāk, tiešām varbūt ne tik daudz vienmēr kaut kādām citām lietām fokusējāt, bet tieši saprast, kā dabūt maksimumu no tā sportista. Kā likt viņam justies svarīgam. Jo ir svarīgi un nesvarīgi spēlētāji tā bieži, bet mūsu izlases treneris šobrīd, kas izlasē strādā, mums ir parādījis, ka nav tāda nesvarīga vai svarīga. Vai kaut kāda nesvarīgāka lieta, kas ir tehniskais vai kaut kā, vai svarīgāks kaut kas cits, bet viss kopā jāsaliek. Nobalansēt to visu nav viegli, bet, ja katru dienu pie tā strādā kaut kādā ziņā, tad var ietekmēt arī jauno paudzi ļoti daudz. Jā, gribēju jums vēl pajautāt par jauniešiem, pirms mēs ķeramies klāt vispār tam, ko jūs tagad tā darat. Jūs jau pazināt viens otru, kad spēlējāt, tā kā jauniešos zinājāt, tā teikt, Cēvs Leknings Liepājas kurš, ka jums bija spēle? Vai jums tie vecumi kaut kā nesakrita, ka jūs pret viens pret otru spēlējat? Mēs varbūt tik daudz nespēlējam, Mēs kopā pāris sērijas esam aizņemti. Jā, bet vienalga ir tāda dažādas vecuma grupas. Tas vairāk, es domāju, mūsu vecumā, tā kā jau tu teici, ka mēs skatījāmies vienkārši uz pēdi. Tas bija kurš jau kaut kāda sērija pret Lekriem kaut kad arī jāmās. Tas bija ceturtdaļu fināls, kad arī 0-4 tur zaudēja, bet tur Pēterim tā bija ļoti iespējīga sērija. Tajā gadā, man liekas, tas bija pirmais gads virslīgā, man liekas. Es notraumējos un tad tagad skatījos tās spēles, man bija tas, kurš ir Džeks reāli māk spēlēt. Viņi daudz ko mācīties, tā. Mēs par Gustavu es tad vēl nezināju, ka tā bija tā sērija. Man liekas, laikam, ka tās pajauc uz Somiju.
Bet tu vēl augi, Tad jau es tu tev sāku- bija kaut kādi 14. Jā, tad ir aizvot uz Somiju, tad tajā sezonā. Un tev saprāt, kas nespēlēja, jā. Es par Gustavu uzzināju kaut kādā 3. gadā Somijā, kad es biju vēl Kovē. Un es redzēju, es baigi nesikoju formāli Latvijā tik daudz, bet man liekas 3. sezona Kovē, tas bija 19. gads, 20. gads. Un es skatījos kaut kādu kuršu spēli pret Uldoku Rūbeni. Kaut kā bija Gustavs kaut kāds 4 vārds, kur un es reiz rakstīju Normandam Krumīņam. Yeah. Normand Krumīņam, Jā. viņš caur lielu vārdi, caur cēsīm un caur tagad jau Liepājā dzīvo. Es viņam rakstīju, jā, kas šis pa Džeiku ir un kāds viņš Vajag uz Somiju dabūt. kā mēs varam ietekmēt, palīdzēt viņam. Tā kā jā, Krišāni pa lielu iepazinu, tad neiepazinu, bet pamanīju varbūt. Tā kā es tev Treniņš joprojām atceros. Tas bija, kad tu jau atgriezies formāli tā kā lielām un motivēts nāc treniņu un mums pirmssezonu vasaras procesu un pirmā reize nojām, kurš sākam darboties. Šitāda sagaidīšana. Visi ir sajūsmā, tur mētāt bumbas, jā, man tur kaut kas nesanāca treniņā un tas tādas bumbas tur met un tad sit pāri laukam un bumbas jāsavēc. Jā. Sīkai Krišāni tieši nāk, ar pilnu motivētu pāris. Un tad, jā, es ļoti 2 dienas vēl rakstīju saviem draugiem, lai ģimeni mācīs tik slikti jūtos, ko man darīšu šo situācijā. Es negribu ietekmēt, tā kā, ja zināju, ka Krišāni mēs potenciāls ir, bet zin kā tas var salauzt, ko šitajā vecē var no mētā runā. Bet, jā, tad jau mēs, tagad jau sāk pārādīties Somiju, tad mēs jau vairāk sakām. Tas jau arī es vienmēr biju tā kā atvērts. Es mēģināju sakontaktēties, jo palīdzēt, zinu, ka tas process ir varbūt tāds bailīgs sākumā, kad pārvācies Somiju. Es vienmēr teicu, varbūt pats tad nerakstīju viņiem, bet teicu, ka ja nu kas, tad rakstiet un komunicēsim un es atvērts. Es zinu, ka viņi, jau kādu laiku iepriekš zināju, ka viņi ir ļoti tādi uz izaugsmi tēmēti cilvēki, līdzīgi kā man, ir īpaši sportā, tad tādiem cilvēkiem man daudz dabīgāk konteksts rodās nekā varbūt kaut citādā personībām. Jā, tā ir. Par Somiju parunāsim, pirms tam vēl gribētu parunāt par Latvijas virslīgu. Jūs atceraties tos savus pirmos soļus no jauniešiem pārstāsties uz virslīgu? Tagad jūs esat virslīgas komandā un ar večiem tagad spēlēsiet. Jā, manam stāstam jau pa lielam pārgājām pāri un jā, man tur sagaidīja virslīgas treniņos 15 gados, 16 gados Zaicevs, Lauris, Pēteris. Tajā laikā arī Aleksandrs Abramovs bija tādi lieli vārdi priekš tā laika Latvijas florbolā un bija patiešām grūti ielikt tajā ātrumā. Un es tajā laikā, neteikšu, ka tagad es esmu būda, bet tajā laikā es biju tiešām ļoti kalsns un bija ļoti grūti spēlēt pret īpaši Aleksandru Abramovu. Un tas man pat bija bail tajā laikā no viņa spēlēt. Jā. Kaut kā tas viss process noturēties tajā brīdī likās trakajā atmosfērā 3 reizes nedēļā. Tajā noturēties bija sarežģīti noteikti, bet tas gads pirmais bija ļoti vērtīgs un pēc tam jau likās, ka ar katru mēnesi, katru dienu pēc treniņa iemācījos kaut ko jaunu no viņiem. Jā, tā arī pirmās 2 sezonas bija diezgan izaicinājumi pilnas, bet noteikti vērtīgākās tādā ziņā, jo tās bija visgrūtākās. Jā, es tieši tajās grūtībās redzu vislielāko izaugsmi. Bet jā, tad arī pēc tam bija daudz vieglāk spēlēt ar saviem vienaudžiem. Ja tev pirms tam pretī nācis 20 kg smagāks spēlētājs, tad tu arī pēc tam jūties daudz komfortablāk spēlējot ar citu svara kategorijas spēlētājiem. Cik sezonas nospēlējuši? Pirms pārvācās? 3, 4? Man liekas, ka 3. Jā. Tur ar to Covid tā sanāca arī tā kā tur izlaists. Līdz play-offiem bija tas spēlētājs. 3-4 un noslēdzām ar čempionu titulu. Man nav tituls. Jā, bet tev ir cits līgas tituls. Šogad mēs runājam. Jā. Jā, Svarīgākā lindā šogad. Jā, tā
kā vislīgas savu pagaidām vislīgas karjeru man ir uz pozitīvas notas bijusi. Jā, man bija tāds To bija 14. gads, šodien skatījos. virslīgā. Jā, tu debitēji 14. gadā. Es debitēju kaut kādas 3 spēles, varbūt tur bija. Skatījos, tur bija dažās spēles. Tajā gadā uzvarēja Kings titulu, bet to es neskaitu, kā man uzvarēja. Ar tev neiegravēja uz kausi, zin kā. Es nezinu, vai tur man bija atvēlēta medaļa vai ne, bet es to neskaitu, jo es mājas play-offs arī neizvadīju nevienu spēli. Tur bija, es tā biju 19 čempionātā spēlē, biju sastāvā, bet lielajā izlasē bija turnīrs, un tad viņi pēc tam bija uz atpūtu vairāk, tas bija janvārs kaut kāds, un tad paaicināja mani uzspēlēt, jo nebija īsti sastāvā, pilns sastāvs, 3 mājas aizpildīt. Es aizvadīju savu pirmo spēli, un tur arī es, iemetu pirmo arī golu. Tajā pirmajā spēlē no Kevina Tomšmīta piespēles. Un tad arī, tas ir jau 3 spēles maksimāli, tur aizvadīju. Bet pēc tam, pēc tā gada lielas izmaiņas sākās Leklingā, katru gadu sastāvs bišķīt mainījās. Pierbraucu no citām pilsētām spēlētāji, aizgājām prom. Tad tur Šveici, kad devās. Kaut kā mūsu neveidojās tā ķīmija tāda komandā, kā vajadzīga, lai uzvarētu tajā brīdī, kas bija Lielvārde, kas bija ETU, bija čempioni tajos gados. Nebija viegli. Bet, kā jau Krišāns teica, caur grūtībām tu varbūt rodi to lielāko motivāciju. Ja neizdevās uzvarēt, tad ir tāda citur. Bet vēl priekšā varbūt ir Latvijā tituls kāds. Kā tev Liepājā bija? Līdzīgi kā Krišāns stāstīja par to, kad es nezinu, varbūt tas mūsdienās vairs nav tik raksturīgi, bet mēs jau ļoti laicīgi iegājām virslīgā, un nemaldos, tad man pirmais gads virslīgā bija 14 gadu vecumā, un tagad ir tāda vēl neesi nobriedis augumā, netuvu tiem pieaugušā ķermeņam. Līdz ar to tev dabīgi rodās kaut kādas bāzes, tā kā, ja tev bija balva no Brāmo, tad es atceros pirmo spēli pret Lielvārdu, un virsnīca ir tāds, man liekas, kad žoskākais tāds latviešu spēlētājs. Toršters vēl bija virsnīca. Jā, tie tad tur bija spēlē pret viņiem, mēģis bija vienkārši tikt vaļā no bumbiņas un netuvoties viņiem toreiz tās pirmās spēles. Bet tā kā viņi teica, spēlējot tādā līmenī, kur vienkārši citi ir labāki par tevi un brīžiem pat lielāki, tu vienkārši atrodīji citus veidus, kā tu vari palīdzēt, un ja tu esi gatavs cīnīties ar tiem izaicinājumiem, tad tu vari visvairāk progresēt. Tā kā, Pagaidu, cik gados sāk 14? Man šķiet, ka 14. Kāds 18. gads tev bija pirmā sezona? 2 gadus vēl tev bija kapteinis virslīga komandā. Tur bija komandā diezgan liels pārmaiņas. Kā tu kļuvi kapteinis? Kāpēc? Es nezinu, varbūt tas bija... Tas bija komandas balsojums? Jā, tas bija komandas balsojums toreiz. Bet, 16 gados kapteinis. Bet tu tajā brīdī jau zināji, ka tu esi tāds, līderlomas pildītājs varbūt, vai? Vai tu neapzinājies? Es teiktu, laukumā es noteikti biju tikai iegūst pietiekami daudz pārliecību, lai varbūt būtu viens no tiem, tā teikt, punktu guvējiem komandā. Bet godīgi sakot, es tajā vecumā vēl nebiju gatavs būt par kapteini. Tas varbūt nebija tik vienkārši, kā varētu būt, bet noteikti vēl tajā laikā bija spēlētāji kā Toms Akmeņlauks, kas arī bija tā laika mentors, un ar viņas ļoti daudz runāja, un viņš bija kā komandas treneris teorētiski. Bet ar viņu palīdzību es centos pieņemt to kapteini lomu un sākt, pieņemsim, vairāk runāt ar komandu un sākt varbūt tas kā man uztver kā kapteini bija vairāk kā tāds, piemērs, kad es smagi strādāju treniņos vai daru kaut ko papildus un varbūt mazāk vokāli. Bet jā, es teiktu, ka tā pirmā pieredze un U19 pasaules čempionātā pirmajā, tās bija tādas lielās pieredzes, kurās es biju kā kapteinis, kur varēja tik ļoti daudz mācīties. Jāsaka, ka viegli nebija, jo tev ir jātiek galā ar daudzām dažādām personībām, un uz tevi varbūt lielāka atbildība kā parasti, bet man tā atbildība kaut kādā ziņā patika, un es biju gatavs viņu uzņemties, un līdz ar to es vienkārši centos iegūt no tā, ko es varēju. Tagad, atskatoties uz to, tā noteikti bija ļoti vērtīga pieredze, gan kuršos, gan arī pēc tam 19 izlasē.
Pieminēt tieši U19 izlases, gribētu tālāk parunāt par Latvijas izlasi, par tiem pirmajiem soļiem izlasē, pirmie izsaukumi U19 gan pieaugušo izlasē, kādas atmiņas par to ir? Man atmiņas ir, ka es ļoti veiksmīgs cilvēks esmu. Par tavu pirmo piespēlē, ja? Pasaules čempionāta spēlē. Nezinu, kas tad bija. Pret Zviedriju spēli. Ka es nobaķēju tur metienu. Kovaļevski, to viņš ar piespēli atdevi. Kovaļevski metienu, man liekas, man pa kājām. Bet piespēli ieskaitīt tev. Jā, man pa kājām iemet, tad no manas kājas aizstāv. Vai jūs bijāt skatīties to spēli? Tas sanāks. 16. gads Rīgā čempionāts. Es nebiju skatīties, es biju uz finālu grandiozo tajā brīdī, bet es pat neatceros tādu momentu. Jā, tā bija pirmā čempionāta spēle. Jā, 2-7 zaudējumi. Tā es atceros tikai, ka Normāls Romiņš man intervēja, tas vienkārši bija eiforijā projām pēc spēles. Bet pirmās izlases man gaita sākās ar, kā jūs teicat, veiksmīgi, jo pirmais ir U19 čempioni, pirmais U19 čempionāts, kā es šādi iekļuvu sastāvā, man bija kaut 15 gadi, bet es nebija nekāds tas, kas varbūt tagad ir iedomāts, kas ir Pēters Trekšs, bija varbūt man Cēsī zināja, kā ļoti talantīgi un kas ļoti labs var spēlēt, bet es statistikā neesmu kā Klāvs Jansons un Gustavs Viedzīts un Krišāns vai Jorēn Malkar, kas tur 100 punktus un tādas sezonās. Es biju vairāk tāds stabils spēlējis abos galos un, nezinu, vairāk dot lomu citiem spēlētājiem, bet U19 es vēl biju aizsargs tajā brīdī, jauniešos spēlēdams un virslīgā arī. Un satraumējās viens spēlētājs, salauza laikam roku, ja nemaldos, un pateica, ka Rubenē nomet, tāpat dzīvo netālu un atbrauc Ingvis Laimušs, laikam kaut kā sakot, ja nemaldos. Tad vēl bija Īro Parunēnis, viens no pirmajiem saviem ekspertiem Latvijā, bet viņš pat nebija tajā čempionātā, beigās Pīlis bija treneris čempionātā, bet es satiku vienreiz to treneri, un pēc tās momentas es arī paliku tur, kādā trešajā maiņā aizsardzībā spēlēju. Un tad jau lielajā čempionātā arī, principā, es tur nebiju. Tas ir gadu vēlāk, man liekas, 16 gadu. Un es vispār negaidu, ka kādā izlasē varēju spēlēt, bet tad bija skatošanas posms trauslēs, līdzīgi kā vienmēr arī izlasē. Un satraumējās Eģis Cēliņš, kas ir viena no leģendām Urbruks un Latvijas florbolā. Pietuvu kreisās malas, tajā brīdī ļoti izteikti viņa vārds, ka kreisajā malā es vēlēs kreisās malas spēlēju ar satvērienu. Un tad man, es biju nākamais rindā, varbūt izmēģināt. Tad Grunskis, man pasauc, parunāja, ka tev iespēja ir. Un tad arī es labi pierādīju sev uzreiz. Tā veiksmīgi diezgan. Es neticu, ka es bez tās traumas Čeliņa varbūt būtu bijis tie izlasē, bet beigās tās top 2 maiņas spēlējām. Tad jau mēs ar Kovaļevski turpinājām gaitas izlasē, kā tandem. Diezgan veiksmīgi, es teiktu, ka man tās izlases gaitas iesāk. Cik jau tev tagad ir pasaules čempionāti, kaut 4-5 jau? Ja skaitu vīrieši, tikai 4. Sanāk, kas bija pēdējais Šveice. Rīga, Prāga, Somija bija. Un Šveice. Šveice, jā. Tagad 25 gadu vecajās. Salīdzinājumiem pašiem. Kā jums? Man arī īstenībā diezgan veiksmīgi tā izlases posms sākās un, varētu teikt vienlīdz veiksmi, tik pat, cik smags darbs, jo, kā teicu, man aptuveni 2. virslīgas gads bija tad, kad es sāku daudz nopietnāk pievērsties florbolam, pašattīstībai, sapratu, ka, ja es nedarīšu, es neieguldīšu tiešām daudz darba, tad nekas liels nenotiks un uz talantu vai uz kaut ko citu balstīties nevar. Un, sākās U19 kandidātu izsaušana, bija pirmā nometne, kurā es neparādīju tuvu tam, kas es varētu būt. Un jau otro reizi, tā teikt, potenciāls ir, bet viņš vēl ir kaut kur nākotnē un daudz jāstrādā. Atbrauc atpakaļ no nometnes un gaidīju, kad sauks īsto sarakstu un tādu jau samazinātu loku. Un atnāk e-pasta, ka es esmu rezervistos. Un tad bija tāds nedaudz sašuts, joprojām 18 gadi. Un domāju, es redzu tajā sarakstā cilvēkus, kurus es mierīgi var aizvietot. Un tajā brīdī Andris Malkavs kārtējā reizi jāizceļ, viņš pateica, man liekas, Juškēvicam, ka potenciāls ir man, un viņš krietni
saruna par to, ka man ir daudz jāstrādā ar sevi un tieši fiziskajā ziņā. Un cēlos 6 no rīta katru dienu, gāju uz stadionu viens pats un daudz trenējos. Un paveicās tajā brīdī izkrīt arī viens spēlētājs no vasaras nometnes, man liekas, U19. Man pasauc, un tad jau es biju daudz pārliecinātāks par sevi. Es biju kārtīgi ielicis darbu fiziskajā ziņā. Diezgan veiksmīgi tad viss aizsākās. Biju kopā ar tajā laikā Joranu Malkavu un Jānis Diļevskis. Mēs bijām tāds cērs trio uzbrucēji, un tad arī U19 čempionāts bija diezgan veiksmīgs mums. Tad pēc tā čempionāta sazinājās uzreiz Arto Rīķi, kurš vēlāk arī bija mums KV treneris, tajā laikā viņš Izlasē bija. Viņš bija diezgan labi un patīkami pārsteigts par manu sniegumu U19 čempionātā, un tad jau kvalifikācijā tālāk diezgan laba pirmā pieredze bija Valmierā. Tad kopš tā brīža sapratu, ka nevienā brīdī īsti nevar apstāties. Lai cik augstu tiec, vienmēr var pielikt vēl to solīti. Kā Andris teiktu, jāpaliek humble un jāturpina strādāt, jo vienmēr atradīsies kāds talants, kurš var ieņemt tavu vietu. Būt vienmēr gatavu. Jo vienmēr dzīve jau piespēlēs kaut kādu, tad nemaz nevis. Tā kā caur slavu darbu ir daudz paveikts. Nekas nebeidzas. Kā tev Latvijas izlasi? Tās pirmās gaitas jau bija tajā pašā U19 čempionātā, par ko Tilto runā. Es noteikti varētu izcelt Tilto kā tādu izteikti progresējošāko spēlētāju, skatoties no pirmās nometnes līdz čempionāta beigām. Un, ja nemalnos, tad viņš pat saņēma kaut kādu balvu no svētiem par to, cik viņi bija patīkami pārsteigti. Kraiklis saņēma no čempionāta, kurš bija XS izmērā. Tā mājās. Par godu kam? Par kopējā cikla no treneru. Tas bija komandas. Komandas iekšienē viņi bija tik patīkami pārsteigti, ka viņi gribēja apbalvot. Tad var tev Andrim Malkavam. Paldies. XS izmērā. Bet tā bija tas pats cikls izlasē. Tās nometnes gāja, un es teiktu, ka arī es ieraudzīju varbūt progresu, bet kaut kādā brīdī, kad varbūt es pat sajūtos jau komfortabli sastāvā, tā varētu teikt. Jo tuvāk nāk tas laiks, ir vien mazāk spēlētāji tiek izsaukt uz tām nometnēm, un tad, ja tu sāc skaitīt, cik uz tavu pozīciju tika palikuši spēlētāji, tajā laikā jau es varēju nospriest, ka ir labi iespēja, ka es varētu spēlēt, tad jau es sāku koncentrēties uz to, ka es varbūt varētu būt komandas kapteinis, jo tajā laikā es neredzēju varbūt tādu izteiktu līderi, kurš arī vēlas uzņemt to lomu, un tad es iedomājos, ka tajā laikā arī tas man interesēja, un es iedomājos, ka tā būtu tāda laba praksa, to arī censties to lomu uzņemties, bet ko es varu tagad teikt pēc čempionāta, kad varbūt es pat pievērsos pārāk daudz, es tagad tiešām mācījos un runāju treneriem par to visu un taisīju kaut kādus tādus plānus par to, kā varētu uzlabot komandu un tā. Bet tas viss, es tik ļoti nokoncentrējos, kad pienāca čempionāts un jāsāk spēlēt florbols, tad to es vienkārši nespēju darīt. Es spēju darīt, protams, nespēju darīt tikai pietiekami labā līmenī un bija pārāk daudz lietas manā prātā, par ko es domāju tajā laikā, kas bija varbūt ārpus florbola un beigās tas sniegums, ko es parādīju tajā čempionātā, nebija netuvu tam, ko es vēlējos izdarīt, bet arī tā bija tāda kā augsta duša, un arī, ja man pirms tā U19 čempionātā ar to Rīķi arī piedāvāja braukt uz nākamo izlases nometni, kas bija Moskva 4 nāciju turnīrs, un kas notika diezgan nesen pēc tā čempionāta, es sapratu no viņa, ka viņš vairs neredz tajā izlases tā laika sastāvā, bet es teiktu, ka tā arī bija ļoti vērtīga pieredze, un es sapratu, uz ko varbūt nevajadzētu fokusēties, un redzot tajā pašā laikā, kā spēlē augstākā līmeņa izlases, tas top 4 valsts, tad arī tas man bija kāds kā, pārējiem tādu plašāku skatu uz to, kā
kāds zina tāds spēlētā kā Alpo Laitila spēlē pret mums un ieraugot, cik tev var būt lieliska tehnika, cik ātri tu var kustēties un tā pašā laikā, tā kā cik var būt eksplozīvs un tā kustība dažādība ir tik liela, ka man tas bija vienkārši neiedomājams. Tas bija tā, ka pilnīgi citā pasaulē salīdzinot ar to, pilnīgi stīvs un nekustīgs. Jā, tā kā ļoti arī vērtīga pieredze un tas bija, runājot par U19. Tad jau lielajā izlasē. Kā tu iesāji lielā izlasē? Arī tā kā Pēters teica par tiem pārstāvjiem. Jā, vai to vajag vienkārši? Pastāstī. Respektīvi bija, es nezinu, ka Priekuļos bija tā Valmierā kvalifikācijas turnīrs. Mums ir sastāvs un gatavojamies, visu to būs nometne. Dienu pirms, lai pašā turnīrā Pašā turnīra dienā es ar citu biju no rīta piecēlēs, zināju, ka es uz šo kvalifikāciju nebraucu, tur visi ir sabraukuši un tā. Un es tajā dienā uztaisīju diezgan tādu ilgu 2 stundu treniņu, tā kā normāli notrenējos tā, ka man viss ķermenis diezgan stīvs. Un tā, mēs pārnāk mājās, es tur tājas pusdienas vai ko, un zvanu Arto Rīšinā, ka viņš saka, hei, Gustavs. Liepājā tu esi šodien. Liepājā, jā. No Valmierā. So we have the situation where one player has told us that he cannot play, viņš angliski saka, un kad mums vajag vienu cilvēku, un es izdomāju, ka tu varētu atbraukt. Es jautāju, labi, ka man ir jābūt šodien. Varbūt šodien. Es skatos, es nezinu, es tā kā atvinīšu, un es skatos, ir kā viens autobus, kas arī brauc, un tad sarunāju, ka Valmierā savāks, un tas bija tāds liels šoks un neizpratums, bet tur arī es aizbraucu, un kaut kā tur turnīra aizvedīju, kas smieklīgi pirmajā spēlē, kur es arī nemaz nespēlēju vispār to spēli, un paņēmu uz dopingu testiem. Man tajā laikā nebija 18 gadi, un 17 gadi, tas nozīmē, ka tie, kas nezina, tā kā uz dopingu testi, tev nav 18 gadi, tev jāiet līdz kaut kādam pārstāvam, kas ir 18 gadu vecs, tad laikam gāja līdz māsiņu, tā kā pieskatīt man bez mazliet, kamēr viņi to savāca. Laikam lūdzu ilusē. Tas bija tā pirmā pieredze, Labs. Tad vēl tam visam blakus bija iesvētība. Kas iesvētībās notiek? Vai to nevar stāstīt? Cik tā iesvētība? Vairāks. Lai jūs neatceros, ka tur bija iesvētība. Tur bija pirmās iesvētības. Jā, Priekuļos. Tā bija pirmās iesvētības. Pasētā tur es nebiju, es jau biju aizvedījis, es Helsinkos aizvedīju. Jā. Viņiem bija Priekuļos iesvētības viesnīcā augšā, tur Priekuļos vēl Bija Danielsons, man liekas. Jā, jūs divatā bijāt. Jā, mēs bijām tikai divatā. Jā, mēs bijām divatā. Un es nezinu, cik detaļās ir iet. To nav jau arī tur nekas kaut kāds plastikas. Pastāst, jā, kas notiek. Nesvarīgi. Es arī neatceros tikai. Tev arī gan jau iesvētības bijušas Latvijas valodas zasai. Ir bijuši atceros. Man bija tikai viens. Tas bija pirms pasaules čempionāta, kas tagad adekvāti, man liekas, bet šeit mēs jau aizgājām katru turnīru. Tā kā es nezinu, kas ir pēc tūra, droši vien Raita man patīk iesvētības taisīt. Es iegāju tādā varbūt neveiksmīgā brīdī, kad... Tagad man liekas tā nebūs. Tas bija tā, es nezinu, gribētu bišķi kaut kādā veidā pasmieties. Bet tas ir komandas būvēšana. Jā, tur jāuztaisa kaut kāds teātris, teiksim, par to, kā izlases treneris ir izvēlējies tevi, un tad tu priekšā stāv kaut kādu cepuma paku, un tu sēdi uz tādu mazu kaut kādu bērnu tās kreisliņiem, un tev tā kā jāveido saruna ar to cepuma paku, tu esi. Bet tu noteikti uzvarēji, Jāni, to gan es... Nē, tur daļēji kā kurām, man liekas. Mēs bijām tik maz, ka mums tur nebija pat īsti tik vērts taisīt sacensību, bet mums tāpatās beigās bija jāizdara viss tur, tā kā abiem diviem. Un tā kā visa komanda sēž un skatās, uz tevis tā kā skatos priekšā, jā? Vienkārši, lai būtu smieklīgi. Maksimāli nekomfortabli. Jā. Bet tās nebija pirmās un pēdējās iesvētības. Tas ir tāds. Kāpēc tieši tev vairāk taistas? Kāds komandas joks iekšējais tagad Latvijas izlasē? Tas jau Tev arī bija viens tā kā iesvētības. Tagad komandās ir joks, jo tagad tikko bija pēdējā nometne Liepājā. Mēs tur savākuši esam cilvēki, kas taisīs to, un beigās Gustav arī pasaucam. Gustavs jau mums ir ikdienas viesis. Gustav viņš paņēma personīgi.
reāli skakā. Jo man pirms tam bija kopā 3, tas Priekuļos bija pirmās un bija vēl 2. Viens, ka tik nebija pašā čempionātā, un viens vēl bija tikai vēl kaut kādā citā turnīrā. Rīgā? Bija, es diezgan pārliecināts, ka bija tās 3. Jā, tas jau bija pēc otrajām iesvētībām, es jau tad teicu, ka mēs nākamajās iesvētībās. Tā arī jāizgāja. Tāds koks reāli, jā. Jau nākamajā, ka jūs sasaukumā arī to iesvētības, jā, un arī pirms čempionāta. Tu jau tam gatavojies, jā? Jā, es cerēju, ka tā nebūs, bet jā, gadījās. Bet mēs kopā ar Danielu, viņam arī ir sanācis iziet tikpat daudz. Vismaz ir bijis kāds ar ko dalīt to pieredzi. Jā, tu jau pieminēji šo izlases 4, tādu spēcīgo Zviedriju, Somiju, Čehiju, Šveici. Tagad pēdējos 3 pasaules čempionātos Latvijai 5. vieta bijusi. Kā jūs domājat paši, cik mēs tuvu esam tam 4 šobrīd? Ja mērķis ir 4, tad es domāju, mēs esam ļoti tuvu. Bet, man liekas, mērķis jau tomēr nav tā 4. vieta dabūt. Vismaz medaļu aizsniegt, jā. Jā, pusfinālā tikt. Šobrīd, es teiktu, mēs esam līknē pozitīvā un Šveice varbūt ir varbūt tādā stagnējošā līmenī. Tas varbūt mūsu tuvākais līmenis šobrīd, ja mēs tā spriežam, bet sports jau ir tā viena spēle jāspēlē, tad tur viss kaut kas var notikt. Un, protams, Zviedrija, Somija joprojām ir tādā, ka mums tiešām viss jāsaliek kopā tajās vienā spēlē 60 minūtēs. Gal līdz galam tad es domāju, mums ir potenciāls, bet kā to panākt, vai tiešām visi spēlētāji, visi 20 cilvēki iesaistās gan ārpus komandas, visu izdara perfekti, lai viss notiktu iekšēnē uz auguma. Tagad cenšos jau iepriekš minētais Heikī Lūkunens, kurš kļūst lēnām par Latvijas florbola sensei un ļoti daudz jaunas lietas ienes mūsu virtuvē. Šobrīd, manuprāt, es domāju, daudzi florbolisti Latvijā piekritīs, kas ir spēlējuši starptautiskā līmenī, ka fiziskā sagatavotība ir liels faktors, jā, kurš mums vēl nedaudz attur no tā, lai mēs cīnītos par medaļām, jo vienu spēli, kā Pēters saka, mēs varam nospēlēt, ja mēs saliekam visu perfekti, bet čempionātā ir dubult ciparu spēles, ja ne pat tajā daudzumā, tad sakopot spēkus uz to pēdējo spēli vai pusfināla spēli ir daudz grūtāk. Un kad tu jau esi jau 70–80% jau pēc iepriekšējām spēlēm, tad tur arī nāk ārā tas profesionālais sportists. Zviedrijā, Somijā, es domāju, arī Čehijā viņi ir daudz profesionālākā līmenī. Tāpēc ir daudz grūtāk sacensties. Kur mums arī labs piemērs ir, kad mazā 2 dienu turnīrā formātā, kur vairāk izceļās individuālās spējas, mēs varam būt čempioni, arī apsveic Rubens puišus. Turpat tā Zviedrija bija. Labi, varbūt arī tu pateiks, ka nebija Zviedrijas top spēlētāji, nebija Somijas izlases lielais spēlētāji, bet nebija arī varbūt Latvijas tie, kas raidumi un mēs varbūt bet mūsu līmenis ir tik augsts, ka individuāli mēs varam visu izdarīt, bet tāpēc tas ir ļoti pozitīvi, vai to skatīties to tā, ka mums ir tik daudz potenciāls vienkārši. Ja mēs salieksim fiziski, ka mēs varam to līmeni noturēt 7 spēles vienas nedēļas laikā, kas ir ļoti liels solis, ļoti grūti izdarāms, bet tas ir iespējams. Ja kāds var noskatīt maratonu 50 km, tad mēs varam arī uztrenēties katru otro dienu pielikt kaut ko vairāk fiziskajā, un viss ir potenciāls. Paldies arī Rubenžakiem, ka viņi parādīja, ka kur mums ir tituls un tas viss ir iespējams. Piemēram, vienkārši, kad arī Latvijas izlasē, es teiktu, ka ir tāds viens sastāvs, ko mēs varam spēlēt, ja mēs skatāmies top 4 valstīm, viņam ticamāk ir vēl viens tāds pats sastāvs, kas viņus, varbūt aizstāt kaut kādos brīžos, ja kāds satraumēs vai ko, bet, ja mums viens ļoti svarīgs spēlētājs satraumēs, tad tas var atstāt tādu ļoti lielu iegāstu mūsu izlasē, tāpēc ir. Un no otras puses, tāpēc ir ļoti nepieciešams, ka katrs no tiem spēlētājiem, kas ir tajā izlases apokā un kas pretendē uz to vietu sastāvā, ir gatavs ieguldīties, jau Džoika pieminēja par to fizisko, un katrs no mums ieguldās fiziski, lai mēs varētu izturēt to čempionātu, un ne tikai izturēt, bet tikai nospēlēt katru spēlē kvalitatīvi. Tad ir vienkārši vajadzīgs, ka katrs no mums darījums papildus un darētu to fizisko tā, lai mēs būtu vismaz fiziskā aspektā
augstākā līmenī par tām izlasēm. Loģiski, lai tu uzvarētu tās komandas, tad kaut kur ir jābūt labāk. Tā kā, ja mums ir grūtāk būt labākiem tādā ikdienas formulā, kas ir pašā augstākā līga, teiksim, tā valsts, tad mums ir jārāda sev tādā labākā formā fiziski, un tad tas mums rāda izredzes uzvarēt tās visas spēles. Jo bieži vien jau vai grupā, vai pēdējā čempionātā Šveice bija 3-1. 3-1, jā, ceturtdaļfināls, jā. Tas ir mazs rezultāts. Un 1-2 arī bija ilga laika. Jā, es vēl biju vainīgs pie tā pēdējā gola tukšos iemet. Bet tas arī parāda, ka labi, varbūt viņam bija vairākas iespējas iemest, bet ja mēs esam palikuši šajā spēlē anyways, mums labs vārdsargs, kas mums vienmēr ir bijis labs un aizsardzībā mēs esam uzrunāti. Tagad mums ir treneris, kas iedos kreatīvā uzbrukumā, brīvību tur mums arī pietrūkst daudz spēka. Katrā epizodē bišķī, jau sākoties no otrā perioda, pirmo periodu mēs varam nospēlēt ar labi. Otrajā periodā sākās mazās nianses, kur pietrūkst spēks, tad tu bišķi fokusu zaudē. Un tās katra epizode, katra māja sakrājās un beigās viena būtiskāka kļūda izraisa rezultātu. Un, protams, kad mēs uzrunēsimies fiziski un būsim izcili, tas nenozīmē, ka mēs uzvarēsim, bet būs vairāk iespējas izmantot, kuras mēs nav bijuši, tas iespējas, lai mēs varam izmantot. Tā kā tas ir papildus iemesls, motivācija, lai izveidot vairāk momentus, būtu vairāk, gola iespējas katram individuālam spēlētājiem, kas arī, tā arī jāskatās to fizisko, ka tas nav darbs, lai es būtu spēcīgs un es tikai skrietu, tas tev dos iespējas laukumā izdarīt vairāk lietas un būt tajos vadīgajos brīžos vairāk laukumā, tad arī mēs, kā jau parādīja 3-3, mēs varam mest tos gols un atrast tās iespējas un atrast tos mazās kļūdas pretiniekā. Tā kā tas ir vienkārši jautājums, vai tu gribi būt tajā laukumā svarīgajos brīžos vai negribi. Un, ja tu piecelsies nākamajā rītā un izies paspiet, tas nozīmē, ka tu laikam bišķi vairāk gribi nekā tu vakar negribēji. Tā kaut kā. Jums 3-3 negribējās savākt kā meitenēm superkomandu no leģionāriem? Pagaidu kāds jātājs? Jums negribējās savākt savu 3x3 superkomandu no leģionāriem, kas spēlē ārzemēs, kā piemēram meitenes uzvarēja Latvijas čempionātā, ka vienkārši visas leģionārs un tad tādu uztaisīt komandu. Vienu brīdi domājām, kad pasludināja turnīru, kaut ko mēs spriedām, varbūt mums vajag uztaisīt kaut kādu komandu, bet tas Moris palika iniciators. Viņš man liekas, mēs uzrakstīs, nezinu, vai mēs, protams, arī par to runājām, bet tas palika tādā idejas līmenī, un sapratām, ka varbūt tur ir vairāk faktoru. Traumu risks varbūt ir lielāks un laika ziņā, vai mēs gribētu tam ieguldīties. Tomēr ārzemēs spēlējot, jāsaka, tajā pašā laikā, man liekas, kad mums ir, kā mēs redzam, ļoti meistarīgi tika Džeki no Rubens un no Lielvārds un no Lekrina, kas arī tika pretendējis tām vietām. Man liekas, ka tas bija ļoti pareizi, kad viņi arī ieiet arī tajā ar tādu motivāciju. Es teiktu, ka Rubeni kā komanda ir pēc spēles ļoti, ļoti tehniski un varbūt nebāzējās tik ļoti uz taktiskām lietām, bet tieši uz spēlētāju meistarību, ko viņi arī izcili parādīja un tā ķīmija, kas ir starp viņiem. Tas arī bija, es domāju, tāds ļoti svarīgs faktors, ka viņi uzvarēja. Man ir liels prieks, ka arī viņi arī bija tie, kas piedalījās čempionātā un abas komandas. Viņi arī nogādīja. Gan pārstāvēja Latviju. Forši, ka mums bija izveidots Latvijā čempionāts. Bija iespēja, ka mēs varētu uztaisīt varbūt komandu, jo bija laikam divas komandas iespējams. Divas, jā. Bet vienā brīdī bija ideja, ka vienu varbūt izvēlēsies Latvijas izlases treneris, kas būtu kaut kādā ziņā negodīgi, kaut kādā ziņā godīgi, jo mēs esam nopelnījuši kaut kur florbolā, kaut kādi. Mēs izlasē varam spēlēt, tad varbūt, lai izlasē arī ir tiesības online komandu izveidot, kas ir 3-3. Bet beigās tomēr izlēmām, ka dosim iespēju divām komandām tikt ar ceļazīmi uz to turnīru. Un es nedomāju, ka es nesaku vispār nevienā brīdī, kad mēs varbūt uzvarētu. Man liekas, Rubens Žeks, man liekas, ir tik meistarīgi, ka viņi varētu mūs atstāt arī vienos vārtos. Ja arī mēs izveidot, vai kāds cits leģionārs komanda, tā kā neko neatņem no viņiem, man liels prieks par viņiem. Un varbūt viņiem lielajā florbolā sezonā neizdevās tik ļoti, kā gribējās, bet ceram, šis arī būs liels motivators viņiem, kad mēs tagad gribam tajos svarīgajos brīžos būt lielajā izlasē arī un celtu titulu izlasē. Viņi zina, ka viņi to var izdarīt. Un
tagad vai tikai fiziski pastrādāt arī, un ir jau daudz, kas jau ir izlasēti, kā Keišs un Zāums, kas jau pierādījuši sevi ļoti labi. Tāpat kā man un citiem, un viņiem arī jāstrādā fiziski, un mūsu sastāvs tikai augs. Un viņi motivēs arī citus rubeniešus, no kuriem vienmēr ir auguši lieli talanti. Jā, tas ir tikai pozitīvi attīstīt. Kā jums vispār pašiem jaunais formāts 3x3? Tas jau uzspēlējuši? Nē, bet izstāst, cik es baigi nesakoju spēlēm, bet highlights bišķi pastījos un izstāst ļoti interesanti. Kā man liekas, ka noreklamē sportu veidu. Dažiem tas pats ir basketbolu. Basketbols jau ir tik populārs sportu veids, ka tur nevajag neko reklamēt, bet šito, es domāju, vajadzētu uzspiest katru gadu Latvijā, kas rīko šitādas turnīrus, lai pussezonā arī. Mums jau Geto-games ir. Tas bija citāds formāts, bet mēs arī, jūs arī spēlējāt Geto-games? Tas bija tālāk no Liepājas, tāpēc mums sanāca tikai kā 1 vai 2 reizes aizbraukt. Bet ļoti forši jau. Man Geto-games arī bija bērnībā liels, bērnībā no 12 līdz 16 gadiem braukāju uz Rīgas laiku. Arī Cēsīs, kad bija, piemēram, Cēsīs svētkos, kad bija tie 3x3 turnīri. Iedeva kaut kā tādu azartu. Tur mēs arī to cīnījām. Iespējams, jā, nebija tās spriedzes. Tur tāda brīvāka atmosfēra, un tajā pašā laikā ir tas adrenalīns. Ko tās ziņā nebija spriedzes, bet tajā pašā ziņā. Jā, jo vairāk spēlē, jo vairāk tu kādu pārgrūpu pārportam uz asfaltu, un tas tāds ielu sports ir tāds rūpjāks nedaudz, un skatītājiem ir skatāmās. Jūs tagad tur miksējāt spēlētājs vai Lekrings tikai, Geto-games spēlējāt komandā vai no citiem klubiem? Mēs tur ar čomiem. Man bija komandā Jānis Melders, šautavs Jānim, un kā bija Klavīnijas, es aizmiršu. Kristians Miezīts mums bija tāds četrnieks pārstādā, un mēs braukājām, kur mēs bijām pirmās līgas žeki tajā brīdī, un jauniešu žeki, un viņi bija vecāki. Tādu random komandu izveidojot un braukājām nemīļi uz Lekrings džeku. Bet arī Lekrings vajag nebraukāju, jo mēs džeki cīnāmies par titulu un arī traumu riskus arī, tāpēc, kāpēc mēs tagad negribam spēlēt īsti tur. Jo tomēr tas sports mums dod kaut kādu iztiku arī šajā līmenī un darbu un viss cits lietas, un mēs negribam to zaudēt. Ko lieku risku nevajag iesaistīt tur, bet jā, es uzaugu Getiņā ļoti daudz. Kā jums ir Getiņa? Man arī nesanāca tik daudz, līdzīgi kā Gustavam, es saku, tikai Cēsīs, kad bija kaut kādi turnīri uz ielām, ar draugiem, tā vasarā uzspēlēt. Tur vajag kādu, tu droši vien organizēt to visu, ir tomēr daudz ērtāk, ka tas tev ir tādā daudz tuvākā braucienā, kur tu vari viens pats aizbraukt. Liepājā ir bijis Geto. Es zinu, ka Ventspilī bija viena gada. Jā, man liekas, ka ir arī bijis posms Liepājā, bet jā, tas nesanāca varbūt tik regulāri, kā es skatos te ķekās džeki, ļoti daudz Getiņā, kas arī ir čempioni, man liekas. Jā, izbraukājuši kāds 3 reizes Zviedrijas superfinālu. Tas 3 ēras, man liekas, vai kā tas. Jā, viņi dominē vienkārši to Getiņu. Jā, Klāvjāns vēl nēra, tagad ir Leķērā nēra, jā. Viņi piedalījās šajā 3x3 kvalifikācijā. Un šeit viņi Baložu komanda bija tur savākta, jā. Tur bija vēl no Silničiem, bija vēl no Talsiem vai pārdžeki. Jā, miksētais Talsķāk. Vai tā ir cita kaut Šeit, kad Baložu spēlē, jā. Jā, izcīnīja reāli. Es domāju, tur daudz no Latvijas komandā būtu arī tajā pasaules čempionu. Pusfinālā. Man liekas, Latvijā, mēs tieši runājām šodien, kad Latvijā tā 3x3 kultūra ir tik augstā līmenī, kad es domāju, vairākas gadus mēs varam šobrīd dominēt to, ja mēs turpināsim. Bet ar ļoti interesanti, ka tur bija tādas komandas, piemēram, kā Cote d'Ivoire, Burkina Faso, Indija, kad arī pastīties, kā spēlē džeki vienkārši. Jā, pieejamāk arī noteikti savā sastāvā valstī. Tur nav jāņem tik daudz cilvēku un jāpērk daudz cilvēkiem biļetes, lai tur vispār tikt. Jā, tā kā es domāju, tas ir, tā kā jau Pēters teica, ļoti labi, lai noreklamētu šo sportu veidu. Kā jau mēs redzam, tu vari izveidot daudz vairāk highlights no tādu, nezinu, kā tur tie goli rodās no gaisa un nērtēm. Kā jums soda metiens patīk, ka nav bullīdz un kā ierastais Futbola princips. Ļoti atbilstoši, man liekas. Jā. Es domāju, ļoti forši. Ja tas 3x3 ir tāda jauna dvēsma Latvijas, nevis
lasīt, bet pasaules florbolā tad arī ir mums, ka vajadzīgs arī kaut kas jauns tieši bullīši ziņā. Droši vien jau vēl eksperimentēs visu kaut ko šī pieredze, bet ļoti veiksmīgi, man liekas. Cikai varēja labi izdarīt no šī tās pirmās pieredzes, man liekas, bija super. Par Latvijas izlasi esam parunājuši, un tad gribētu tādu vēl pēdējo tēmu, pirms mēs sākam par svīdīšanu, par Somiju pašu. Pirmie ceļi Somijā, kā izdevās tur nokļūt, tā paralēla skola, darbs, pastāstiet. Man droši vien jāsāk, sanāk, tā pēdējā likuma sezona beidzās, un mēs vēl nezināju, ko es darīšu. Es biju kaut ko runājis ar pāris komandām, kad varētu braukt uz Somiju jau gadu iepriekš, bet tad man bija jābeidz skola. Man bija pēdējais gads, un es beidzu skolu un domāju, laikam jau jābrauc prom. Bet nekāds īsti piedāvājums nebija, bet daļēji kaut kas bija. Bet tad vasarā, viņi piedāvāja, un tur jau Klēls Jansons bija parakstījis līgumu. Un tas viņam paprašīja, kas kaut kā, un sarunāja mums, ka mēs varam dzīvot kopā, tajā Kovai Tamperē. Un beigās, es aizbraucu, tur pusvasarā dabūjis līgumu un devos. Un tad mēs ar to Klēlu kopā dzīvojām. Super pieredze. Klāls laikam tikai 1 gadu bija tur, pēc tam es 2 gadus paliku viens pats skolē. Sagaidīju vēl pāris cits latviešus tur un, ļoti interesanti. Ko es tagad atceros no tā pirmā gada grūti, bet es strādāju tur, tāpat kā tagad strādāju. Un, tas līmenis mums iegāja pirmoreiz Jārtuvē. Šī tie džeki nezinu, kāda bija kolē, kā manā laikā bija kolē. Mums bija super krūta arēna, bija sava ģērbtuve, komandai tikai tā kā gandrīz kā NHL, tur tās ģērbtuves sadalītas katram savu. Man tur jau vārds bija uzlikts un viss, un sagaidīja super. Mums tur pat ir plauktiņš ar nūjām, aizējot no Latvijas uz tādu, man liekas, vienkārši es gribu palikt. Uz vairākiem gadiem es taču nekur nebraucu, vienkārši sēžu zālē, viens pats taisa nūjas, rofēnu un visi dara, kur viņi mētāja. Tā mēs ar Klāvu tur dzīvojāmies par tā zāli paši un baudījām florbolī. Protams, vienā bija ļoti sagapni, bet ne, bija forši. Tad jau tas Covid sākās un tās pārsezonas kaut kā tur daļēji gāja. Tad jau cits tās sakās, kā jums sakāties. Jūs ar Pēteri, jā? Es kaut ko jau vieninājos pirms tam, bet man arī caur izlases treneri Jāto. Es jau biju domājis par to, ka es gribētu spēlēt ārzemēs, un arī Pētera ceļš kaut kādā veidā iedvesmoja atkal. Mūsu visus trīs mājas Arto arī es nepieminēju, bet Rīšanakī, principā, ar izlasi mūs uzveicināja. Liels paldies viņam, viņš deva tādu iespēju, jo, ja nebūtu viņš, tad es nezinu, vai būtu vispār iespēja aizbraukt vai parādīt tos citu piedāvājumu. Es izrādīju interesi viņam, es arī pats jautāju, vai būtu tāda iespēja atrast pie viņa Kovē iespēju spēlēt kaut kur citur Somijā. Viņš bija diezgan atvērts un pēc čempionu sezonas Latvijā tad arī devos tur. Diezgan neveiksmīgs sākums Somijā, jo jau pirmajā pārbaudas spēlē sanāca pret manu pagājušā gada komandu FBC Turku saplēs krustuniskās saites. Kovē īsti nevienu spēli es pildu neesmu aizvadījis. Bullīši arī. Es esmu iemetis vienu bullīti otrajā Somijas līgā, bet pildu spēli neesmu aizvadījis tikai. Viņš pabeidza sezonu ar 100%. Varbūt tas vienīgais tāds vēsturē spēlētājs tur. Bet tad sākās jau cits posms arī kā Pētera. Man jau kaut kā līdzīgi. Kad tu nospēlēji varbūt uz dažu gadus virslīgā, tad vienkārši man tas bija tā, ka es beidzu vidusskolu un es pat nebiju aizvadījis to 1. gadu augstskolā. Es zināju par variantu, ka varētu sākt studēt attālināt un pameklēt, vai tāda iespēja vispār tikai kaut ko spēlēt. Tā kā man ir bijis kaut kāds kontakts ar to pašu Arto Rīšanakī, tad es arī viņam uzrakstīju un pajautāju par to iespēju. Varbūt tas process bija daudz mazāk lūdz kā tiltā, lai tiktu uz to komandu, jo varbūt tajā laikā neredzēja tādu potenciālu. Tā kā nebija varbūt tik daudz tāda dažādība kā spēlētājiem. Tev arī pieredze, tu biji gaļās. Jā, arī, bet es pats tagad saprotu. Cik gados sanāks pārvāc?
18. Man bija 19, kas pārēc. Jā. Nu, bet neredzēju varbūt tādu vērtību, man līdz ar to bija, viņš šaudījās starp to, vai man vispār ņemt vai nē, bet beigās, laikam jau laimi mani izvēlējās dot man iespēju. Jā, tā arī man liekas, ka tas būtu tikai pareizais lēmums, vismaz paskatīties, kā jau nesanāk, bet aizbraukt un paskatīties, kā es izskatos Somijas otrās augstākās līgas fonu, un lai tikai zinātu, kā es varu saistīt varbūt savu nākotni ar florbolu, un man ir vērts saistīt savu nākotni ar florbolu. Tā kā, jā, tas ir tāds potenciāli pārbauda, teiksim tā, lai saprastu, kur es atrodos. Par savstarpējām spēlēm šodien jūs spēlēt viens pret otru, jā? Jā. Pastāstiet, kāds sajūta, zinu, ka jūs tur visu laiku esat kopā un tad jāspēlē viens pret otram. Mums bija iekšēji joki mūsu mājā. Caurreiz jāsība, Derbija dienā, ka mēs kaut ko mēģināsim izdarīt, lai pēdējais. Bet nesanāca, ne? Viņš atkoda jūs. Jā, bet tas pirmā spēle bija ļoti īpaša. Man liekas, man bija ļoti cieši tā spēle. Nē, bet bija viena spēle, bija cieši. Jā, bet bija tā bija 16-2. Wow. Pirmā bija 16-2. Jā. Tad otrā bija tagad 3 spēles. Otrā un trešā bija salīdzinoši līdzīgas spēles. Tā pirmajā spēlē jūs vienkārši izmantojat presēju, mēs pat nebijām gatavi tam, ka jūs presēsiet, un jūs vienkārši konstanti presējāt, un mēs nezinājām, kā atbildēt. Galvenais, es biju teicis jums, ka mēs jau savā starpā runājam, sezonu visu, un mēs runājam to, ka mēs presējam to, bet, protams, tajā brīdī viņi ir jaunie komandās, ne jau viņi iesteiktu viņiem, hey, by the way, I know that I know better, you should really listen to me. Visi jau saprot, ka tā iespēja pastāv, ka viņi varētu to izmantot, bet es teiktu, ka mūsu treneri varbūt nebija pietiekami sagatavojušies. Cik tu iemeti gols tajā spēlē? Viņš ar koeficients kāds tev bija, ko saka? Pēc tās spēles. Plus 9, man liekas. Bet es neiemetu daudz, man bija 2 punkti, man bija plus 9. Es tajā brīdī biju, man arī bija šozonu jau pieredzes, bija centrs. Es arī kontrolēju vairākas lietas, mazāk varbūt fokusēju uz punktiem. Tā, es lepojos ar ilgi stāstīju Drakēnu to spēli, bet runājot ar viņu, kaut kas tad minēja treneri, viņi varbūt negrib teikt sliktas lietas par savu pieredzi, bet, protams, man stāsta, kas notiek treniņos un tās lietas, un kā tas treneris viņiem, FBC treneris, kā viņš tiek galā ar grūtām situācijām, un kā viņš reaģē un komunicē ar spēlētājiem. Sākumā varbūt likās diezgan forši un viss ir labi, bet motivācija kaut kāda. Es pēc tam otro pussezonu, katru reizi, kad viņi sāku stāstīt par komandas garu un kā viņi treneris rīkojas, es vienkārši nevarēju klausīties. Es mājās, daudzīs gandrīz klausīties, kam viņiem jāiet cauri. Jo arī pēdējā sezona, kas viņam bija Covid, vienīgā sezona, kas jums bija Covid, bija nesalīdzinājumā ar kādu man varbūt pieredzi bijuši ar to treneru. Tagad Vīkam, ka jau vairs nav vairs arī Lielies, un viņam tā kā tas treneru amats, man liekas, vairs tik ļoti neinteresē, viņš tagad arī netrenē vairs neko, un kaut ģimenes kaut lietas vai kaut kas cits. Daudz kas cits dzīvē mums cilvēkiem notiek, un izmaiņas notiek, un tur nebija tas Vīkam makī, kas man bija, un tā pieredze nebija tāda. Viņam arī Gustavs ļoti maz uzticību dabūja no treneru un maz spēlētāju Covid gadā. Un tagad nākamais gads ir, un viņiem atkal ir treneris, kas ir ar citām problēmām. Var vainot treneru, var nevainot treneru, to divām eksperti var teikt, ko grib, bet tie, kas ir iekšēnē, tie zina, kas ir labs treneris īsti, un kas varbūt ir nevērtīgs tik ļoti treneris kā citi varbūt. Mums tagad ir īpaši pieredze, jo mums šobrīd ir ilgs tās treneris, ko es negribētu nekad zaudēt. Ja mēs salīdzinām to, tad neviens treneris ir labs. Jā, un smieklīgais ir tas, ka izlases treneris mums pievienojās uz pārspēlēm, tā saucams, uz sezonas beigām, un komanda pilnībā mainījās. Varēja just, ka arī spēlētāji, kas ir uz soliņa ikdienā, ka viņi iesaistās, viņi daudz vairāk dara ārpus laukuma un komunicē pat ar cilvēkiem, kuriem viņi ikdienā nekomunicē tik daudz. Bija patīkamāk būt tajā komandas iekšienē, kad Heikī Vulkanis tiešām ienes tādu uzticību vienam otram. Jā, bija tiešām pilnīgi cits
vēsmas komandā. Man diemžēl, laicīgi lietā sezonā es arī aizvadīju pat vienu treniņu ar viņiem, viņiem mūsu izlases treneris, viņš paaicināja. Ļoti forši. Jums bija 3 savstarpējās spēles šo sezonu, Jā, tagad Somijā ir 3 apmēram, un tad katra komanda sanāk 3 reizes spēlē. Tas ir diezgan daudz. Kas ir daudz, un tas ir pieredze. Apšaubām daudz. Šobrīd viņi arī par to pašu līgā runā un jautā spēlētājiem, vai mazināt to spēļu skaitu vai nemazināt, jo viņi grib paši pāris spēlēm samazināt. Es zinu, kā tas strādāt, bet ir jūtams, ka spēlētāji nepelna tādu naudu tajā neprofesionālajā sportā, lai viņi varētu tagad katru nedēļu vienkārši spēlēt 2 spēles. Vai tas par daudz, ko tu prasi no neprofesionāla sporta veidu? Mums piemēram pieredze tāda, man pirmajā DP sezonā arī bija 32 spēles, vai 33 sanāk. Un mēs ļoti labi menedžējām to, cik daudz mēs trenējamies un cik daudz tās spēles. Šogad, piemēram, es zinu, kas notika komandas tajā plānošanā, bet mums bija ļoti daudz treniņu un tajā šādās spēlēs jau paliek pat daudz. Ļoti liels spēku izsīgums bija spēlētājiem regulārajā sezonā, jo tu vienkārši, kad esi piekus katru nedēļu, jo tev tas florbols paliek, jo bišķi negribas vairs spēlēt ar florbolu. Un tas nav tā laba vieta, kur būt sportistam, ja tu negribi darīt to, ko tu esi atbraucis darīt. Jā. Tā kā, tīpaši man bija tāds brīdis, kaut kad es esmu atbraucis citas valsts, lai spēlētu tikai florbolu principā. Es baudu to, un es vienmēr esmu baudījis, un kāpēc tad daru. Ja es pirmo reizi dzīvē tāds domāju, ka es negribu īsti iet uz treniņu, ja varbūt, vai es neizbaudu šo procesu. Tas ir ļoti svarīgi, kad komandām jāsamanedžē. Latvijā ir otrkārt, ka varbūt spēles nav tik daudz un jāvairāk atrenējās. Tas pie treniņa varbūt nav tik foršs process, cik spēles ir foršs process. Un tad ir jāizdomā, kā tos treniņus uztaisīt tādus, ka tas ir interesanti. Nevis, ka tu vienkārši dari vienu tā pašu lietu katru reizi. Kā vispār ir apvienot ar skolu darbu, treniņiem, spēlēm? Grūti Somijā tas ir? Mēs tikai strādājam, un man diezgan pārliecīgi klubi ir atvēlējuši to darbu situācijas. Un tas var darīt citas lietas papildus savai izaugsmē vai citas lietas, bet puiši gan strādā, gan mācās. Jā, mums bija nedaudz sarežģītāk ar to visu. Mēs mācāmies papildus arī strādājām. Jūs Somijā vai Latvijā attālināt? Attālināt, jā. Arī Sebās, starp citu, varam noreklamēt. Jā, arī Sebas augstskolā reklāma. To visu apvienot dienu no dienas un saplānot, kad tev būs darbs, kad būs laiks mācībām, kad ir treniņi. Tas ir tiešām gan enerģijas līmenis daudz paņem, gan laiku, gan dažreiz arī finanses. Tos visus 3 faktorus ir kaut kā jāsamanedžē. Bet atkal jāatgriežas pie tā, ka tas ir grūtāk, bet tajā pašā laikā tajos visās 3 lietās var atrast vērtību. Mācības noteikti es negribu pamest vismaz kaut ko darīt papildus, lai kā mēs zinām, florbols nav profesionāls sporta veids un kādā brīdī tas arī beigsies. Lai ir kaut kāds plāns arī pēc tam un dzīve varētu turpināties. Bet noteikti tās grūtības bija diezgan vērtīgas. Ko jūs mācāties Sebā? Biznesa psiholoģijas, tāpēc mēs mācāmies vienu to pašu. Es gadu priekšā esmu, bet ļoti vērtīgas studijas. Lēnām jau iesicē to nākotni, kā varētu izskatīties pēc florbola. Tālāk esmu izrunājuši par jūsu florbola karjerām pirms sākumiem un gribētos ķerties laikam pie tā, kāpēc jūs šodien esat spriedījuši par florbolu. Pastāstiet, kā jums radās tāda ideja vispār uztaisīt tādu kontentu? Kurš ir iniciators šim visam? Man liekas, ka mēs skatījāmies pirmās nedēļas, pirmo spēli vai otrā nedēļa, tā bija virslīgā. Mēs visi vakarā bijām pēc sezoniem, mēs piesēdāmies televizoru un kaut
es neatceros, kas tādu spēli bija, bet kopā skatījāmies, spriedām par Latvijas līmeni, par to, kā attīstās jaunieši, kā mēs varētu motivēt, iedvesmot. Apspriedām Latvijas sociālos mēdījus, kā viņi reklamē sportā. Kā vispār norit tā virtuvīte. Vai tiešām florbola virtuve ir labākais, ko mēs varam dabūt, vai mēs varam dabūt vēl? Vai 4. maija florbola virtuve ir vienīgais interesantais mūsu internetā florbolā šobrīd. Bet, es arī par to domāju jau pāris gadus, ne kādu veidošanu, kontentu vai ko tādu, bet par to bišķi tā kā nesūdzējies, bet bēdājies. Zinu, ka man izlasē arī daudz komandas biedru šajā viedoklī ir, kad šobrīd dzīvē, kas notiek pasaulē, sociālajā mēdīja svarīgi, tik svarīgi kā nekur citur. Un ja mēs varam ar to izveidot interesi par sporta veidu, kas mums ļoti patīk, tad tas ir jāizmanto. Un tur nav daudz, kas, tam nevajag tik daudz, kā tas iedomājies. Veltīt laiku. Un ja mēs tur varam katru nedēļu kaut kādu bišķī pielikt kaut kādu pierakstu, lai kaut ko interesi izveidot vai kaut kādu smieklīgu lietu parunāt par kaut ko, tad man liekas, ka Latvijā tas trūkst. Es nezinu, kāpēc tā ir, kāpēc, nezinu, vai federācijai nav līdzekļu vai kas, bet tad mēs izdomājām, ka pamēģinām parunāt par mūsu spēlētājiem, par mūsu pašmāju līgu. Nevis aprunāt gluži, bet vienkārši padalīties viedokļiem. Katram jau ir savs viedoklis, un mēs nekad nedomājam, ka mēs domājam pareizi vai nepareizi. Ja mēs vienkārši izdomājām uztaisīt kaut kādu ažiotāžu par to sportu un par tām spēlēm, vai vienkārši padalīties viedokļos, vai kaut kā iedaugus citiem spēlētājiem, ka mēs tur arī prasījām. Mēs jau vienalga savā starpā dalījāmies tam viedokļiem. Varbūt mēs gluži neredzam katru spēli, bet mēs vismaz redzam rezultātus, un kas tur met tos golus, un daloties vienkārši savā starpā. Tā ideja arī, ja nemaldos, nāca pirmo reizi no Pētera Multas, kad varbūt būtu forši uztaisīt kaut ko tam līdzīgu un padalīties vienkārši ar mūsu viedokļiem pasaulē. Ja interesē, tad forši, ja ne, tad arī nekas. Vienkārši izmēģināt un censties kaut ko darīt lietas labā. Nebija gluži plāns tur. Tagad mēs gadu laikā dabūsim 1000 sekotājus. Mēs vienkārši domājam priekš sevis. Mēs zinām, ka mums bišķi interesē būt rēcīgi, ka kaut kāda interesē par to parunāt. Un tad ir mūsu draugi, kurš mēs zinām, ka Leiknīgs spēlētājiem arī interesē pasīties kaut ko par florbolu vai ko viņiem nav. Bet tas jau domāju, ka katrā komandā ir atsevišķi. Un arī, es domāju, tiem arī mēs ar motivātāriem bija, ka mēs augām. Ir interesanti pastīties, ka kur raitums tur iemet golu, kur ārzemēs, vai kaut kur ir sociālajos mēdījos kaut kāda runa par kaut kādām lietām. Kad raituma intervija vai kad Morits intervija vai kaut kas, un kad viņiem arī būtu forši zināt, vai Morits un raitums skatās mūsu spēles, ka es laikīgi augu, es domāju, vai viņš skatās, vai viņiem interesē vispār, ko es daru tur laukumā. Jā, tik pat labi pastāstīt par mums pašiem, kaut kādām uzgaitām, kas notiek Somijā, teiksim. Es varbūt neatceros tik labi, tik daudz materiālu, kur skatīties, kā ir tam pašam Raitumam vai Moricam vai tev. Nav varbūt tik daudz iespējas to uzzināt. Un varbūt gluži tavs paša Instagram profils, vai varbūt to tā nedalīsies ar to, bet ja tev ir platforma, kur ir tieši tā skatītāja bāze, tad tāds saturs arī ir tikai interesants. Un skatoties jau Pēters teica, no jauniešu perspektīvas, lai mums pašiem būtu interesanti redzēt, kā, ārzemju Latvijas florbolistiem iet ārzemēs. Jā, mēs tik daudz varbūt par sevi nevarējām. Bet tas vienkārši bija tāds papildus faktors, un apvienojot to visu, šķita pilnīgi loģiski. Es domāju arī tas, ka mēs varbūt nelikām tik daudz par sevi, bet kopā tas mūs pielika tuvāk jauniešiem. Un viņi varbūt saprata, ka mēs neesam tik tālu tādi neaizsniedzami ārzemnieki, kuri dzīvo kaut kādā paradīzē, un ka mēs tepat esam, un mēs arī esam tādi. Mums interesē vien tāpat ne florbols, kā nekas tam nevajag. Kā radās tas nozīmes sprīdīši? Kā jums tas? Tajā pašā vakarā skatījāties? Mēs bijām sadalījuši malas kaut uzdevumus, un tur vienam bija jāiziet ar profils, kas tur kas. Maketētājs Vienu vakaru mēs runājam par to, vai līdz sākam. Uz 2 dienu vai vienalga, kas nav treniņā spēlēs. Un tad mēs visi tajā dienā komitojamies. Tad mēs saģērsimies tur ritīgi, un tad mēs uztaisījām to video, pirmā video, kas ir vienkārši baltos preklos. Un
visu, un tagad tāds, apagaid, kā mēs saucamies, mums tagad Instagram konts jāuztais. Mēs bijām tā kā uztaisījuši, tad sākumā uztaisījām, un tā kā mēs taisām vienkārši to profilu. Un tad mums bija, man bija vienkārši uzdevums izdomāt tur nosaukumu. Es domāju, tad bija pirmais izskanēja, pagaidām, mēs taču tā kā esam ārzemēs, bet mēs ar domu atgriezties apakaļ, sprīdīt. Tā laimes zemē, Jā, mēs meklējam florbolu laimu ārzemēs, tīri un sākumā bija tāds, nevar saprast, un tad jau tā kā ieskanēja, bija tāds, davai. Mēs tā kā vēl citi ārzemnieks iesaistīsim, jā. Jā, un es tā kā to visu varēju tā forši astaisīt. Tev ir mārketings jāiet studēt. Jā, tas man ir interesē. Bet jā, un tad arī tas video tajā pašā dienā arī tap, un bija tāds, kā mēs varētu ar tādu, būmu. Vai jūs noškajāt visu Latvijas florbolu? Kā mēs varētu piesaistīt, apsēdīsimies baltos krakos un izskatīsimies nopietni, tur salikām visu kaut kādu kvalitāti, sliktu apgaismojumu, izskatīt, perfektais, kriminālais process. Tikai tie, kas nav redzējuši, ieliksim viņu aprakstā. Tas nebija, ka mēs tur plānojam kaut ko tur nopietni mēnāt, mēs vienkārši domājam, kaut ko jādara. Bet mums ir interesi, ko darīt, kāpēc ne? Un tā mēs kaut ko plānojam. Ir ļoti, mums tik daudz idejas ar laiku radās, ka tu sāc darīt kaut ko, tu redzi, ka, reku, 10 cilvēku pastījās, reku, 100 cilvēku pastījās. Beigās mums to video pirmā 1000 skatījās. Kādam kaut kas interesē, tad mēs tā kā sākam ar laiku vēl visāds idejas, to varētu. Beigās mums jau līdzekļi, mums pašām spēles, pašiem darbi, treniņi, skola un nav vēl laika to visu. Mums jau bija bez uzēra, principā tāda iknedēļas tradīcija, ka mēs braucām uz tādu Somijas tradicionālo vietu, pirti un blakus tā kā ezers, Aliņi. Un tur mēs arī tajā pirtī, tas bija tā galvenā vieta, kur mēs tās idejas arī ģenerējām. Un tur bija daudz ģenerētas. 90% no idejām joprojām kaut kas jāāda. Varbūt ar gadiem mēs kļūsim tiešām par kaut kādiem marketingu. Jā, šis ir jādās tā kā, tie ir eksperimenti gads un tā kā... Bet arī ar laiku. Lai saprast, kas ir interesanti vispār, kas cilvēkiem ir interesanti. Cilvēki arī ar laiku viņu nojaukt. Mums nav tas laiks ir daudz un mēs arī mazāk sākām kaut ko likt varbūt. Sākumā bija tie video, kur mēs runājām tiešām, tad mēs tikai likām kaut kādas bildes, bet cik no mums ir laiks, tad mēs kaut ko ieliekam. Arī bija sievietes, prasīja, ka par sievietēm parunājām, protams, mums gribās jau par visiem parunāt un visu kaut ko darīt, bet tas laiks ir, cik tas ir, un ja mums pašiem vēl ir dzīve un jādara lietas. Bet, skatīsies, varbūt nākotnē mēs arī turpināsim kaut ko darīt un visāds idejas, tā kā, visi, kas sako līdzi. Jā, nevajag piesakojot vēl, teiks, nav piesakojuši. Rakstiet idejas, mēs tā kā uzmanām, mēs daudz ko ierismājāmies arī no kodiem cilvēkiem, kas vienkārši uzstījām. Mums arī pat iesūtīts materiāls, tagad citreiz. Jā, es jums arī tur iesūtīju materiālu, kaut kas interesants notika. Jā, tā kā sūtiet, un mēs parunāsim, vai iešķēros. Tā ir tikai platforma, kur vienkārši ir dažādi cilvēki. Tas ir Latvijas florbolu, mēs mēģinām kaut ko realizēt. Jā. Vispār skatoties no tā kaut vai PR, mārketinga viedokļa, tas ir diezgan nice, ka vienkārši kaut kas tāds top. Zinām, vienmēr tie oficiālai profili tādai, un pietrūkst, kā jūs zināt, futbola līdzīgi, tā kā ar PPK. Jā, ka vienkārši veidot to komunu. To arī vienkārši, to ideju radās, kā tu vispār sāki šo to izstāstīt, bet arī forši, kad varbūt tur nav sākumā vispār tik populāri, bet ja tu vienkārši dari kaut ko, tad tas pats Joe Rogans, viņš jau arī vienkārši draugu parunāja, ir tie, kas zina podkāstēs Joe Rogans, vienkārši draugiem parunāja, jo viņam patika parunāties, par random tēmām, par nezinu, ko viņš tur smēķē vai reāli, un beigās tas viss var izaugt vai arī neizaugt, bet pašam galvenais ir teikt, ka tu dari to, kas tev patīk, un kas ir interesants. Jā. Man arī līdzīgi, man bija blogs, tāds sporta galds, un rakstīja vienkārši rakstu par florbolu, jo baigi sports es daudz nerakstīju, un arī atceros tieši jūs Jansonu aizbraucāt uz Somiju, es vienkārši jums uzrakstīju ar Jansonu dažus jautājumus, un arī vienkārši aizgāju tur dažu dienu laikā tur pār 2000 skatījumu, tā kā. Jā, ir daudz cilvēku arī, kas raksta, un mēs varbūt dažreiz neatbildam, bet, visi tie, kas, varbūt nedaudz ir zinām cilvēki vai nav reāli atbildēt visiem, tas arī nav jādara, bet cik vien mums ir laiks, tad mēs arī cenšamies pievērsties un atbildēt visiem. Kad jūs vēl iesaistītos ārzemnieks, kas spēlē latviešu tai prognožu spēlē, kur viņi izsaka savus viedokļus, tas ir tā diezgan interesanti. Un vēl jums ir tas jaunieši, tā teikt, jaunos spēlētājs, kur jūs apbalvojat un sadarbojaties. Jo es pats arī paralēli strādāju Māju Florbolu,
Tad jā, jūs man uzstājāt, un forši tā teikt, arī bija jauniem spēlētājiem nosūtīt pat trenažieri, MyFloorball. Jā, tās bija... Tā bija ļoti veiksmīgi. Tas bija jūs nācāt, bet... Arī noteikti pirktī. Ļoti brīvi, jā, un kaut kā... Tā arī tās tēmas un tās intereses kaut kā gan no mums pašiem, gan no tās komunas raisījās. Un bija pat forši tajā brīdī, kad arvien vairāk idejas nāk. Kāpēc es teicu, dažreiz pat par daudz, bet tie viedokļi arī bija par daudz. Kaut kā bišķi pakutinājām to virtuvi pārāk daudz un bija tāds, ka gribās telefonu nolikt malā un to sprīdīt profilu bišķi nolikt malā. Un bija tādi momenti. Tā īsti tāds arī ikdienā. Jā, ka tev pašam interesē. Bet tas, ka interesē, jā, pašam nav piespējas darbs, ka tev jāveido kontents. Jā, tā ir mūsu passion, tā teikt, un mēs to noteikti turpināsim. Jā, mēģināsim darīt kaut ko, kā jau teicu, ka esat kāda ideja, kāda ir. Un mēs nezinām īsti, mums nav nekāds plāns. Mēs nezinām, kā mēs nākam. Mēs arī neko nesolam. Mēs kaut ko, jā, mēs izmēģinājām un, jā, skatīsimies, kā būs tā. Jo tagad jau mēs arī nedzīvosim kopā visi, un mēs to darbu tagad dalījām kaut kādā ziņā, un tas nav viens cilvēks. Varbūt mums būs ikdienas laiks sazvanīties, nezinu. Kurš jums maketētājs bija? Vai jūs visi kopā taisījāt maketus? Mēs kaut ko iedvesmojāmies no idejām, viens no otra. Tad kopā taisījāt maketus, vai nebija tā, ka vienam darbiņš tur bija? Nē, es kaut ko tur vairāk, varbūt tur darbi liek tur pie tieši posturā, Jā. Bet tās idejas visi kopā mēs tur radījām. Par šīs sezonas virslīgas sezonu, kas jums patika, nepatika? Virslīga šo sezonu. Tomēr daudz sakojāt līdzi. Noteikti, kas jāizcer tāds, nezinu, mazais šoks varbūt bija visiem, ka FBK sāds bija tāds melnais ritiņš savā laukumā un pārsteidz vairākas komandas, tas bija patīkami. Un tajā pašā laikā tāds izraisīja debatas par to, vai vajag to koku segumu un kā viņi spēlē uz lielā laukuma, uz Getfloru un visādi viedokļi bija, bet tas man patika, jo noteikti arī viņiem pašiem iedara liela motivācija katru tā uzvaru. Gustavs arī parunāja ar BK sāds. Jā, tas jau ir bišķi citā kontekstā, bet viņam ir plāni, no tās sarunas varēja saprast, kad jā, sāc ir tiešām tēmēt uz nākotnes attīstību un ar, teiksim, nezinu, playoffiem vai tuvu playoffiem tas nekādā gadījumā nebeidzas. Tā kā es domāju, arī šī sezona ir forša, kad ir jau daudz pārsteigumu. Un es domāju, ka sezonas sākumā nevarētu teikt, ka ir viens skaidrs uzvarētājs sezonas beigās. Jo ir skaidrs, protams, ka Ulbruka ir tādos papīra labākais sastāvs. Viņi bija favorīti. Jā, jāsaka, viņi bija favorīti ar vislabākajiem spēlētājiem, bet tajā pašā laikā ir tie paši Rubens komanda, kas kurā brīdī var pārsteigt, un Tāls, kam jau ilgus gadus veidojās tā komanda, un Jāņa Ragovska atgriešanās. Tā kā jā, bija tie pretendenti, un tagad tiešām tāpēc arī bija interesanti taisīt. Mēs tādā ziņā iegājām tādā veiksmīgā sezonā, kur varbūt tā sezona nebija vienveidīga. Bija pārsteigumi, bija intrigas, bija lietas, par ko runāt, un mēs arī par viņām arī centāmies runāt. Bet tas vienalga izraisīja dažādas viedokļus, un tad bija prieks to redzēt, kad, nezinu, mums raksta cilvēki no dažādām komandām, un, teiksim, izpauž to savu dažādo viedokli. Viņi, protams, Tieši tiesnešiem ticamāks vairāk, ja jums šo zonu rakstīja. Tas ir viens no tādiem tematiem, bet vienkārši ir interesanti redzēt, ka ja cilvēki raksta par to un viņiem ir viedokļi, tad viņiem arī interesē. Un ja cilvēki dalās ar mums, arī viņi cilvēki redz, ka tā ir platforma. Ka jūs tādu platformu esat uzbūvējuši, tur var cilvēki rakstīt. Nav jau arī tikai pozitīvi viedokļi, ir visādi viedokļi. Kāpēc es nerunāju par šo, kāpēc es runāju par to, bet tas jau galā ir, bet tas jau galvenais, kad ir viedokļi, un tad jau mēs kaut ko darām. Jums nav bijis kāds negatīvais, tas, ko jūs vispār darat, ko jūs atļaujaties? Nē, tā nav bijis. Tā, ka mums raksta, ko jūs tagad darat, dzēši tādā. Kurā brīdī to var atsakot, neviens nav spiests. Jā, nevienam neesmu. Mēs tik pietiekami saprotoši, ka internets ir tāda vide, kur tev var ko teikt brīvi. Prezidents nav rakstījis. Mēs nevienā brīdī neesam beiguši, ka mēs esam sadarbībā ar kādu galvenajiem ekspertiem, ka mēs esam eksperti. Tas tāds pats video kā Jānis no Kurzemes, tur, nezinu, no
vienalga, kurienes Jēkabpils vai Kurš var ielikt? Daugavpils varētu ielikt šās video. Tas, jā. Labi, mēs esam spēlējami florbolu, un kāds varbūt domā, ka mēs tagad esam izdomājuši, kad mūsu viedoklis var ielikt, bet mūsu viedoklis tāds pats kā visiem citiem. Vienkārši, ja tu uzskati, ka tu respektē mūsu viedokli vairāk un ka viņš neskrīt ar tevi, tāpēc tu nepiekrīt mums, tad tā ir tava problēma. Tā mēs turpinām dzīvot. Bet jā, bija visādi komentāri. Kāds kurios jums ir bijis? Mēs kurios īsti nezinu, bet tagad īsti play-offā ka mums bija atsūtījuši daži cilvēki tās, kā sauc, karikatūras par komandām, ka komandas izskati, jā, un tad tur, protams, kas ir saprotami, es gan jau arī savā vecumā, ka pārdzīvot zaudējumu, ja man kāds vēl pasmējās, tad liekas, ka tas ir tik personīgi, un viņi man iemīst, vai vienalga, viņi nerespektē vispār mani, jā, bet tā ir lieta, ko vienkārši cilvēkiem interesē, un tie ir viena no skatītāmākajiem, jā. Es nemāku latviešu valodā tik labi, jā, bet es vairāk gadu Somijā. Iedoju par šito arī, jā, rakstīts, ja, ka tu nepareizi. Ja tāpat ir rakstīts, ka par gramatiku kaut ko. Tur ir kaut kāds vienkārši. Man personīgajā akontā ir rakstīts, aktīvs palīdzējuši uzrakstīt man pareizi lietas, jā, ko es atbalstu, un paldies jums, jo man vajag atbalstu, jā, bet jā, pēc tām karikatūrām, protams, ir dažādi viedokļi bijuši, viņi paši spēlētāji arī tur rakstījuši kaut ko, kad viņi grib saprast, kāpēc mēs tā darām, un kāpēc tas ir viss normāli, un mēs atbalstam to, tā kā mēs tur arī tā darītu, un mēs arī izskaidrojam, kāpēc tā, un ka mēs jau to, mēs netaisām tās karikatūras, mums nav laiks, ko tērēt, lai mēs tagad uztaisītu kaut kādu smieklīgu, bet ja mums kāds atsūta, kāpēc mēs nedodam platformu, ko tā māksla, tā ir savā ziņā māksla, ko cilvēki izpauž, un tas nav nekas personīgs, tas vienkārši, ko cilvēkiem, tas humors jau arī rada tādu attīstību, ne attīstību, bet ažiotāžu un interesi par to lietu, ko cilvēks no malas ieraudzīs, kur cilvēki kaut kur tik daudz laika ir bijuši, ja, ko laikam cilvēkam interesē par to sporta veidu kaut kas, ja, ka tur kaut kas interesē noteikti. Jā, tādā veidā arī jāsaprot cilvēkiem, ka paskatoties uz futbolu, basketbolu vai uz lieliem sporta veidiem, tur spēlētāji izsniedz katru dienu, viņi var nepareizi uzvilkt cepuri. Tur tāda 101 fanu profili ir. Jā, un tāpēc varbūt florbols ir mazāk sporta veids, un tāpēc tas viss liekas tik personīgi, un ka ir tēmēts ar pirkstu uz kādu. Pa visiem dzīvē smējās, un pašiem arī mēs paši par sevi smējamies katru dienu. Dzīvot, kurā dzīvojot, tad jā, tā kā droši var izcelt arī mūsu tuvis, un tas viss katrs savs viedoklis, un tas viss normāli. Tas tā kā nav nepareizi vai pareizi, tā kā es piekrītu cilvēkiem, ka tas nav forši dažādi. Tādi, jā. Par projektu nākotnē esat domājuši arī kaut kādu podcastu komandu uztaisīt, kuriem vasaras turnīriem sprīdīši? Konkrētas idejas nav. Par podcastu mēs esam runājuši. Podcasts būtu forši, jā, bet tagad jau vairs nekam nestrādājas. Tagad varbūt kaut kā Zoom platformā kaut ko varētu izveidot nākotnē. Čehijas izlases spēlētāji. Jā. Kur spēlēs Latvijā. Tas viņi savā starpā. Wow, ok. Interesanti. Arī mums, ka Čehijas runā par to. Es nezinu, kas notiek. Jā, viņi pašā vairāk runā. Viņi ir ko Zviedrijas līgu vairāk viņi runā. Tas pats īstenībā tagad Somijā, kas ir Rantala. Salo, Jusībi. Jā, viņi tur ietā, kas ir tāda trīs zinām. Iepriekš jau ir Rantala okeāņžakiem arī kaut Jā, tā kā ārzemēs arī. Ārzemēs tas izplatīts, jā. Jā, laikam jau ir pašiem spēlētājiem tas jādara, jo viens no malas tik ļoti neinteresē, ka forši, kas tu un ir florbala virtuve, kas arī kaut ko mēģina attīstīt un parunāt par to sportu, bet mums tā komuna tik maza, ka laikam pašiem spēlētājiem kaut kā jāiesaistās. Jāsaprot, vai tajā ir tā kā interesi pašiem skatītājiem, vai iespējams tā kā tas, ka mums tas saturs atšķirās tā kā ar tiem varbūt tādiem īsākiem video un bildēm, tas, kas tieši piesaist cilvēks. Ja mums ir jau tagad, teiksim, forši kāds platformas kā jums un florbala virtuvē, tad varbūt, kad mums pašiem tas vēl nav. Bet, mēs jau tā jau arī neesam runāt un attīstīt tās sarunas kaut kādā veidā. Protams, arī mēs arī sākumā baidījāmies par to, izveidot šo Instagram akontu un runāt par kaut ko, ja nav jau viegli, tas tā kā vienkārši paņemt sāk runāt, tad, kad tu sāc darīt,
Jā, tad patīk to laiku arī. Ja jūs pakomentēt negribētu kādreiz florbolu? Ir sanācis. Jā, sanācis. Leksīnas spēles ir sanācis Kaspars Bernāts. Es par Grišānu esmu dzirdējis tikai labākās atsauces. Komentēs? Jā, tā kā tev moši jākomentē. Varbūt nākot. Caur Zoom. Kaspars. Mierīgi, jā. Reportāžu. Sporta centrā varam Vienīgais sazināties. ir lejas kaut kāds tāds. Jā. Nē, bet noteikti ir interesanti, tīpaši, ja mēs tagad aizbrauktu uz Latvijas līgu pakomentēt, tad būtu interesanti jauna pieredze. Jā. Vienmēr ir labs kompanjons, kvalitatīvs komentētājs, labs, tad jau vienmēr būs par parunāt. Jā, Kaspar Bernāts. Ja ir lietas par runāšanu, tad ir ļoti viegli. Viņš ļoti māk attīstīt, kā jau florbolu ir daudz redzējuši. Vispār apsveicam Kasparu arī zaudējis. Vienīgais cēsnieks ir Jā, urbanis treneris. Apsveicam, jā, bet Kaspars superdžeks. Viņš jau mums arī draugs ir. Man viņš tā kā arī komandā Lekringā bija kā tāds fatrīts vai lielais brālis. Un mēs vienmēr visu kopā izdarījām, un viņš man ļoti palīdzēja gan mentāli un saprast to sportu. Viņš ir ļoti sportā iekšā. Vispār runājot par sportu, ko mēs tam runājam? Par Bernātu. Komentēšanu. Lielajā sportā jau arī komentētāji bieži ir tie, kas bijuši spēlētāji. Un ļoti daudz labi komentētāji, tie, kas spēlētāji bieži tikai. Ja skatītājiem interesē dzirdēt, ko mēs runājam, tad tas ir ļoti forši. Kāpēc gan ne? Bet jā, cerams, ko florbals attīstīsies tik ļoti, ka mēs varam arī vēl pelnīt kaut kādu. Lai nav cits lietas jādara, tu vari fokusēties tīri uz to, un tad jau tas ir labākais kontents, ko var zināt. Nu, tuvojoties sarunas beigām par nākotni, par nākamo sezonu, vispār plānu nākotnē. Jums jau ir publiski izliktas nākotnē. Jā, es varu vairāk varbūt pateikt kā Peiters. Jā, es došos nākošu sezonu uz jaunu zemi, uz Zviedriju, kas varbūt vispār Latvijas florbolu ir tāda vismazāk pieredzētā. Jā, tas bijis arī mans sapnis visu bērnību, jo Zviedrija bijis tā teikt florbola meka, un tur ir visvairāk florbolisti nākuši, viszināmākie florbolisti. Un vienmēr gribēju saprast, kāds ir būt tur, kāds ir viņu stils, kā viņi domā, kāda vispār tā mentalitāte, kā viņi pieeja florbolu un cik nopietni tas viss ir. Jā, lieliski iespēja man dot ir, un es ļoti to novērtēju. Centīšos veidot savu nākamo karjeras posmu tur. Tur atklāt, kur tu spēlēs? Vai? Jā, ir jau publiski Karuš, kas ir mūsu Latvijas izlases vārdsargs. To komandu pavadījis kopā ilgu laiku Pontus Zariņš. Pagājušajā gadā ievērt augstākajā līgā, tagad gan viņiem neizdevās noturēt to vietu, bet jā, Karuš tad ir tā vieta. Cerams, ilgāku laiku būšu. Pontusam izdevās noturēt vietu. Jā. Višlīgā, bet komandai neizdevās. Apsveica Pontus, viņš uz Kalnbašas. Jā, uz augstāko līgu. Top 4 komandas. Top 4, jā. Vēl Nilsons spēlē Kalnbašas. Jā, viņš arī Viņam līgu. satraumēta sezona viņam bija tāda diezgan trausma, bet Tā kā būs otrais latvietis, kurš ir Kim Nilsons spēlējis. Bitmanim Jā, Bitmans, jā. Ir populārākais selfies, man liekas, Latvijas florbolu vidē. Jā, es arī došos uz tādu jaunu zemi, uz Šveici. Arī, lai gan Šveicis otrā augstākā līga, protams, ar komandai ir mērķis nākamā sezona pacelties uz šo augstāko līgu. Galvenokārt jau tas man šās lēmums ir nācis no arī šī brīža izlases treneru sadarbības un viņa vēlmes, teiksim tā, lai es pievienotos tam klubam. Jā, noteikti prieks par to lomu, kas man tiek sniegta. Jā, ir forši noteikti ieiet tādā jaunā vidē un pieredzēt jaunas lietas, jaunas cilvēkus un pavisam citu kultūru. Tā ir tā viena no burvībām, ko florbols var tev sniegt. Jā, es teiktu, ka tā ir arī privilēģija un ir forši, ka tāda privilēģija vispār var izmantot. Kad šis podcasts tiks iet? Šis podcasts, kad mēs izlaižam podcastu?
Kaut kas tāds, jā. Nu, vispār jau es esmu pateicis Latvijas rādījumam interviju, bet tā varbūt nav tik zināma publikai. Nu, tad droši var atklāt. Bet jā, es pārāšos Tamperi, atgriezīšos Tamperē, un es klasikas komandu, kas diemžēl zaudēja, dažiem diemžēl, bet zaudēja finālā šogad par to Oilers. Atkal tas arī tā spēja iespējamīgi. Un kāpēc tā? Tāpēc, kad likās pāraugu TPS komandu, jo tagad jau sanāca būt līderiem komandas, kas bija pagājušajā gadā, tā kā ienāca bija jauniņies F-līgā. Un tur bija tāda leģendas kā Kailija un izlases līderi, jo, kurš līderi, bet pasaules čempioni. Izdevās to sezonu pavadīt ar čempionu titulu, bet tad daudz spēlētāji aizgāja prom, un tad šī tā sezona bija tāda daudz izaicinošāka visai komandai, un komandā arī finansiāli līdzekļi vairākos faktoros, nevis gluži spēlētāju maksāšanā tikai, bet visā citādi arī nebija labi. Un neredzēju to izaugsmu komandai tādu, lai mēs cīnītos par tituliem un spēlētu tur ārzemju čempionu kausos un citās lietās. Komandā arī es jūtu tā kā Tāpēc, ka Slekringā bija, es jūtu, ka es pāraudu to līmeni un ir vajadzīgs tas nākamais solis, jo tu vairs stagnēt kaut kādā ziņā, un man ļoti svarīgi, ka man apkārt ļoti labi spēlētāji, jo es skatos apkārt un es mēģinu mācīties no viņiem. Un tad Slekringā bija laiks doties ārzemēm, un tad Kovē arī kļuva pa līderi ar laiku, un tas varbūt ir kaut kādā ziņā forši, bet tas nav īsti lieta, lai tu ja tu esi jauns vēl, tad tu gribi tomēr atrast izaugsmu un devos TPS, un tagad tas pats iemesls, principā, un klasikā ir vēl vairāk pasaules čempioni, tur ir tā kultūra, ir tikai dzirdētas labākās lietas, bet tad tas lēmums galvenokārt ir, lai treniņu procesā un spēļu procesā mācītos vēl vairāk un attīstītu, un jā, būs diezgan interesanti, domāju. Jā. Nu, vēl noslēgumā pirms skatītāju jautājumiem es parasti mūsu viesiem uztaisu viktorīnu par viņiem pašiem jautājumi. Šoreiz esmu sagatavojis jums tātad katram būs jāuzmana, kad jūs gūšu savus pirmos vārdus virslīgā un pret kuru komandu tieši Latvijas. Es pret Lielvārdi. Jā. Es pret Pārgauju. Pasties, jūs vienkārši uzminējāt, atcerējāt, es sagatavojos tā kā parasti viesi, nevar atcerēties reāli, un es jums sagatavojos video, lai es to atskatītos. Tas nozīmīgs notikums. Bet es neceros, kurā tas bija janvārs. Man arī janvārs. Jā, tev bija janvārs. Man bija februāris vai janvārs? Tev bija decembris. Man decembris beigas pēc čempionāta. Jā. Man varētu būt kaut kāds sākums janvāri, kaut kāds 6. 3. janvārs. Jā, 3. Es zinu, ka man Kevin Šmīts iedeva iespēju, un Šmīts ceļīs visi zina, Šmīts tā kā šautā Šmītiem, viņi vienkārši leģendas. Čempions tagad, Kevin Šmīts ir čempions. Viņam pirmais tituls ir. Jā. Apsveicam Kevinu. Viņš ir vienā. Bet Toms arī bija spēlētājs, ko es vispār skatījos bērnībā. Tāpēc es to nekad neatbildīju, ka viņš man iedeva iespēju, ka es biju maziņš un gāju uz leģendas spēlēm. Tomam ir tāds savs stils, nezinu, vai jūs kādreiz redzējāt Tomšmītu, bet viņam ir bandīti, bija māti tādi sapušķoti, ja, smuki izstāsti, un viņš gāja gulīši laiknīgā. Nezinu, vai vienmēr, bet tā, kad es skatījos tas spēles, likās tik krūti, un es gribu būt tā kā pretbeigs. Jā, rektējuši, mēs varam atstīties šo golu, pēc tam arī ieliksim iekšā. Redz, ka metiens nobloķēts. Un šeit Latvijas skala. Un Cēzāns iegūst 2 vārtu. Tur man iedeva Bulmeisteru krāku. Jautās Bulmeisteru krāku. Un LFS interesanti, tev ir 2. numurs un tvaistas Es tādu nomeņu. Es ar visu spēku, man bija. 2 minūtes, 42 sekundes, 3. pirmajā trīk. Jā. Jūs šeit, Āndas Šveicis skatās. Tā tālāk, Maiks Mārtiņš izlaida tas spēlē, tāpēc tur bija. tālāk mēs varam nozīties Gustavu pirmo golu. Nuls. Es atceros. Arī jūs jau skatījāt. Nav tāda kustība. Pacietīgi sāc spēli savā laukuma Jūs pusē. pārgājāt savus gadu laiku. Bronzas laiku. Tā Iemīcinoši spēlē. Nav kādā veidā darbības.
Varbūt tad ir tuvu apgulām, bet mēs vienkārši tā kā bija vienā tuvu spēles kā Vairoja mums visiem jāizdod. un pārmērināt parūpēt Jā. to, ka tur bija daudz cilvēku. Un izrādās, tu 2 gols tajā pirmajā spēlē. Jā, tā kā tev pat reāli būs 2 Pasaules video. čempionātā 19-3. Šis ir pirmais vārtu dienas. Tā nevar redzēt. Jā. Labi gols. Jā. Neskatījos vispār, kas ir vārdi, arī man šeit iespējā laikā bija. Jums līdzīgi vēl labi, es vienkārši daudzkāršajā cēkļā. Un kur ir robotais vārtu dienas. Lorents Malkavs ar balvu. Tam ir nav Latvijā. Vispār vēl liekas, vai dieviet, kāpēc nav Lorents Jā, un tāda lūk mums pirmajā vārdu gūmā. Un mums skatītāji arī iesūtīja dažas jautājumus. Pagājušais bija ļoti piedūrīgi, Ulvim Mētram atsūtīti. Jā, mēs kaut ko atsūtījām. Jā, jūs tur atsūtījāt, un Ulvis Mētram arī atsūtīja pretēju jautājumu. Es jau dzirdēju pa jūsu piedūrienu. Tātad, sākšu arī ar Ulvi jautājumu. Tieši tev jautājums, kuras tad sarmuļa īpašības labāk palīdz florbola laukumā? Es to neizdomāju, ko iesūt, tāpēc viņam jāatbilst ar jautājumu. Viņš jau man arī atbildēja, tikai noskatījies Ulvi Mētras interviju, un tad viņi dabūsiet atbildēt. Kas tas tāds vispār? Es tā kā katrs nesaprotu reāli. Tu esi uzdevis to jautājumu par sarmu, un kas tas ir, un pēc man pastāst, vienkārši kā var kaut ko tādu izdomāt. Kā mēs laikām runāt par dzīvniekiem, bet Rolands Vojēvs, kas bija tā kā slings, viņa dzīvnieks slings. Viņš neko negribēja, viņš grib čilot, bet viņš vienkārši aiziet un samet golus, tā kā čiliņā pilnīgā. Un tad es varbūt tāds aktīvāks, un tad pretējies kaut kādā ziņā tam. Tāpēc varbūt, nezinu, grūti man noķert varbūt laukumā, kaut kā es esmu pamanāms, bet, kaut kādā ziņā pamanāms, bet tiek kaut kādā veidā cauri, kaut kā esmu augumā liels un varam sagrāt. Jā, īsti nav saistība, jo Šarmals ir maziņš. Mums tagad sēdamos. Bet es esmu izvērts bišķi tālāk maziņu. Tālāk jautā Artūrs, ko jūs darat, kad jums nav treniņu un spēles? Varbūt, ka skatāties citus sporta veidus. Ko citus sporta veidus arī skatāties? Kāds Xbox Places? Tad tie laikā aizgāju, jūs kādreiz. Agrāk sekojām, sekojām līdzi, bet Es FIFA skatījos, spēlēju līdz pat pirmajām provas gadam beigām. Un es sapratu, ka varbūt vajag grāmatu lasīt. Tad es sāku grāmatu lasīt pēc 2 gadus. Uzstāstu, ka es teicu, ka bija forši, ka tu tur lieki kaut kādas... Jā, es tur skatījos, tur sako līdz Pēterim, tagad mēs skatījāmies. Bija tāds process, un tagad es jau pats vairāk kaut disgaltēju spēlēt, hobijas kaut attīst. Tā kopīgi mums ir, tagad mēs laisījām, braucām uz pirti un ziemā visu ziemu, un tad kopā filmas pēc tiem. Jā, tā piec un ūdens iešana augstumā, tas vienkārši, es aizbraucu kādreiz pavadīt bišķi laiku Somijā, tad cerams Latvijā arī to ieviesīt, bet tas vienkārši tik labi relaks. Pirmā lieta, ko es noteikti ieteiktu mums. Jā. Bet no sporta veidiem, ko mēs varbūt savējiem latviešiem tur NBA paskatījām līdzi. Bet tā, tīri virspusēji. Highlights. Bet, jā, filmas paskatījās, protams, mums bija filma vakar, kad bijis katru nedēļu, kad, jā, daži, mums visi interesē visādas filmas. Galvenais ir tā kopības jūtā, kurš to es mēģinām izmantot to laiku man vienu kopu. Tālākā jautājums Krišjānim jautā Drava, kurš ir labākais basketbolists tavā rajonā? Gan jau pats tālās, viņš uzdod jautājumu, tad jau viņš grib, lai saku viņu. Viens reiz kādu īpašu, kurš laikīgā bija labākais basketbolists? Nē, tas ir rējām basketbols. Bet labi, es tagad tev jautāju, kurš laikīgā mēcājā moku dažreiz? Tad jau no laikīgā. Kurš labākais šūtēs? Jorens. Jorens ir cilvēks, kuram ļoti interesē basketbols. Viņš vienmēr ir mētājis katru reizi. Jā, tā kā. Cēsīs ir basketbola kultūra. Cēsīs, mēs visu futbolu spēlējām, mēs arī... Jā. Volejbols arī mums. Tenisu mēs arī iedažējām. Kurš izlasējis labāk futbolu spēlē? Es. Tu? Mēs tik bieži nespēlējam. Mēs esam tik kompetenti, ka mēs visu gribam būt labāki. Mēs nevaram atzīt. Nedrīkst uzdot tādu jautājumu. Aitums ir tāds labs. Viņš viss ir labs. Viņš arī jā, viss. Bet kas ir tāds izteikts futbolists? Varbūt nav tāds.
tāds ietīgais. Kaut kāds, Ragdovs, kas ir diezgan kreatīvs. Mums nav izteikts tāds viens. Mēs arī nespēlējam tik vieras, ka mēs futbolu spēlējam. Te visi tik ilgi spēlējuši florbolu, ka visi jau aizmirsuši. Visi zin, ka visi var iesist golu un izveicīgi uzstēties visos sportējos. Tālāk Ralfs Kločs jautā, vai PT22 iespējami pievienoties klasika vienībai, turpinās spēlēt ar Fatpipe? Vai PT22? Iespējams pievienoties klasika vienībai. Prasa man, vai es varu samanedžēt tiem vietas? Jā, un vai tu turpinās spēlēt ar Fatpipe? Nē, es nezinu, es varu dabūt ar trenera, PT22 trenera numuru, tad tu vari man uzrakstīt Instagramā un man sakontaktēt ar jūs, bet es vēlašu braukt. Es esmu sajūsmā, kaut kā man tagad bija tāds ar Ingus sadarbību maziņā, ka mēs to Fatpipe mēģinām pacelt Latvijā, bet Fatpipe ir forši, bet es gribu arī vispār ko citu. Lai mēs florbola jauniešiem pateikt, nav tik liela nozīme, kā visi domā. Es pēdējos 7 gadus spēlēju Fatpipe, man liekas, man normāli sanāk. Mēs skatāmies pagājuši gadu, kur TPS uzvarēja čempionu pie Fatpipe komanda. Labam spēlētājiem nav starpība, kāda no viņš spēlē, tas vairāk ir tāds joks starp mums, ka, ja mums jautā, tad mēs tagad šodien izvēlētos to uzvaru. Noteikti ir kaut kādas starpības un klādāt. Ja tev komandā piedāvā, tad Fatpipe, tad ņem Fatpipe un ar to arī spēlēt. Klasikā man uzreiz pateica, ka arī es gribētu spēlēt Fatpipe, tur ļoti grūti, jo klasikas ļoti tur. Augstogam ir prestižs klubs, un tur vienīgais Hiveleks, kas tagad treneris ir, viņš ir spēlējis tur Fatpipe, bet es nezinu, man pat Somija Džeka, kas ir Somijā zinām, viņi zina par to komandu, viņi teikuši, ka es nezinu, kā viņš dabūja to, ka viņš var Fatpipe Augstogā spēlēt, bet tur diezgan konkrēti es pateicu, ka viņiem citiem klubiem nespēlē. Kā golfā klubi, Es nezinu, varbūt kāds spēlēs, citu no skatīsim. Noslēgumā varbūt tāds jums novēlējums Latvijas floorbola nākotnē, virslīgai, jaunajiem censoņiem, ko es vēlētos katrs pateikt. Novēlējums, es ceru, ka es uzspēlēšu daudz no jums izlasē. Māca uzspēlēt izlasē, tā kā trenēties, un es tiešām ceru, ka daudz arī cilvēks no floorbola iepazīšu un dara lietas ar sevi un to, kas jums patīk. Nav obligāti floorbola jāspēlē, var arī taisīt kontentu par floorbola. Var arī ko darīt, tā kā. Kāpēc es saku, ir jādara. Tie, kas darīs, tie arī nokļūst tur, kur viņi vēlās dzīvē, un tāds ir novēlējums turpināt darīt un atrast to, kas katram patīk, un pie tā arī pieturēties un neļaut ārējiem viedokļiem vai kaut kādiem faktoriem. Grūtībām. Vai nav, kas sāk nolaisties sevi, dažreiz saprast, ka mēs visi esam cilvēki, visi kļūdās un turpināt darīt to, kas patīk. Galvenais, kad visi jaunieši izbauda to, ko viņi dara, un jādara vairāk, protams, tas, ko viņi izbauda, un jācer, ka tas, ko viņi izbauda, ir saistīts ar sportu vai kādā veidā fiziskām aktivitātēm, kas varbūt mūsdienās nedaudz trūks, tā kā mēs noteikti aicinām visus jauniešus iziet ārā un varbūt nav obligāti jāspēlē florbols, bet spēlēt futbols, spēlēt basketbolu, arī darīt jebko, kas jums nes tādu dabīgo dopamīnu, tā teikt, un kas nav varbūt no telefona. Tā kā es domāju, tas ir tāds viens tāds ieteikums, kas varētu būt vērtīgs mūsdienās, un tad jau, ja jūs darīsiet to, ko jūs izbaudat, tad arī jums pašai nāks motivācija strādāt pie tā, un ar laiku jūs arī sasniegsiet to, ko jūs vēlaties. Tā kā teikšu jums paldies, kungi, par šo sarunu. Tiešām forši mums sarunu izvērtās. Man šeit garākā tā sezonas noslēgumā. Cik mēs esam priekšā? Kaut stundu 40, kaut kas tāds jau man šeit. Stundu 50. Tā kā novēlēšu veiksmus jaunajos klubos visiem. Decembrī ar Latvijas izlasi tādēļ, lai izdodas tikt pusfinālā. Kā lai viss izdodas, un teikšanas arī paldies skatītāji par šo te sezonu 4. maiņas. Kopā mums bija 9 epizodes, un jums par priekšu bija pēdējā ar sprīdīšiem. Tā kā paldies, un tiekamies nākamā sezonu. Tā.